Labdien! Valsts dienesta radiācijas drošības centra ikgadējais seminārs par aktualitātēm radiācijas drošībā ir sācies. Šāda veida seminārus operatoriem, kas veic darbības ar jonizējušu staroiem avotiem, rīkam jau trešo gadu. Un īpaši novērtējam dalībnieku izrādītu interesi šogad. Semināram reģistrējušies vairāk nekā 460 dalībnieki. Un tagad par mūsu darba kārtību. Semināra pirmajā daļā visiem dalībniekiem sniegsim vispārēju informāciju par radiācijas fiziku, par radiācijas drošības centra lomu uzraudzībā un iepazīstināsim ar aktualitātēm. Tajā skaitā jaunajām vadlīnijām par pamatojumu darbinieku piedalīšanai A un B kategorijā, jaunajiem noteikumiem par radiācijas drošības ekspertiem, kā arī visiem operatoriem aktuālo informāciju par ikgadējo pārskatu iesniegšanu. Savukārt otrajā semināra daļā aicināsim palikt medicīnas jomas pārstāvjus, tajā skaistā zobārstus. Prezentēsim informāciju par radiācijas drošības kultūru medicīniskā apstarošanā, apskatīsim mūsu izstrādātās standarta līmeņus mamogrāfijām, kroniskā staru kūļu datortomogrāfijas izmeklējumu zobārstniecībā, kā arī informēsim par jaunajām vadlīnijām kodolmedicīnā, plānotajām izmaiņām tiesību aktos, kas skars visus medicīnas jomas operatorus. Seminārā noslēgumā aicinās Latvijas medicīnas inženierzinātnes un fizikas biedrības pārstāvi sniegt prezentāciju par medicīnas fizika lomu ārstniecības iestādē. Programmā ir nelielas izmaiņas, jo lektors būs biedrības viceprezidents medicīnas fizikas Mārtiņš Pikšis. Šis seminārs īpaši ir ar to, ka dalībniekam ārstniecības personam un ārstniecības atbalsta personām, bet tas neietver vai ārstus, par dalību seminārā tiks izsniegtas izziņas, jo Latvijas ārstu biedrības sertifikācijas padome un Latvijas ārstniecības personu profesionāla organizācijas savienība ir apstiprinājuši semināra programmu un piešķīruši 5,7 vai 5,15 kredītpunktus attiecīgi par šo semināru dalību. Novēlu veiksmīgu semināra norisi. Paldies! Un paldies Radiācijas drošības centra direktorei Dacei Šitrauskai par semināru atklāšanu. Es esmu Radiācijas drošības centra licenšu un reģistru daļas vadītāja Agnes Aizpuriete un būšu šī semināra moderātora. Ar semināru programmu jau iepazināmies, bet vēlos vērst uzmanību, ka šādā semināra formātā dalībnieku lielā skaita dēļ dalībniekiem nav iespējams ieslēgt kameras un mikrofonus, lai uzdotu jautājumus. Tādēļ aicināsim izmantot iespēju jautājumus uzdot čatā. Pateicamies tiem dalībniekiem, kas jau semināra reģistrēšanās laikā mums iesūtīja savus jautājumus. Uz jautājumiem atbildēsim semināru pirmās daļas noslēgumā pirms pārtraukuma un otrās daļas noslēgumā uz tiem jautājumiem, kas saistīti ar medicīnisko apstarošanu un pacientu aizsardzību. Pēc semināra būs pieejams arī semināra video ieraksts un pašas prezentācijas, par ko informāciju izsūtīsim e-pastā, bet video ierakstu ievietosim VVD YouTube kontā, un arī VVD tīmekļa vietnē pie semināru un izdevas materiāliem. Lai semināru laikā arī jums būtu interesantāk, uzdosim vairākus interaktivitātes jautājumus, uz kuriem jums būs iespēja atbildēt. Uzreiz arī redzēt, vai esat atbildējuši pareizi, un redzēt, kā atbildējuši citi dalībnieki. Lūdzu piemēru. Tad jautājums ir, vai šodien ārā spīd saule. Lūdzu dalībniekus izmēģināt atbildēt. Un tikmēr, kamēr dalībnieki atbilduši šo piemēru jautājumu, sāksim ar pirmo semināru ievadu prezentāciju par radiācijas drošības jautājumiem un radiācijas fiziku. Prezentāciju sagatavoja Radiācijas drošības centra galvenā inspektora Mārīta Čaikovska, bet prezentāciju ierunāju es, Agnes Aizpuriete. Prezentācijā iepazīstināsim ar vispārīgo informāciju par radiāciju jeb jonizējošo starojumu. Starojumu veidiem, atšķirību starp iekšējo un ārējo apstarošanu, aizsardzības pamatprincipiem, dozu limitiem un radiācijas mērīšanu. Radiācija jeb jonizējošais starojums ir enerģija, kas pārvietojas viļņu vai daļiņu formā. Radioaktivitāte rodas elementos ar nestabiliem atomiem. To sabrukšanas procesā mainās arī elementu kodoli. Atomu sabrukšanas gaitā veidojas jauni elementi un liekā enerģija izdalās siltuma un jonizējošā starojuma veidā. Šādus elementus sauc par radioaktīviem izotopiem jeb radionuklīdiem. Radiācija var būt gan dabiski, gan mākslīgi radīta. Un svarīgi, radiāciju nevar redzēt, sajust vai saost.
Apmēram 70% no ikgadējās vidējās jonizējošās starojuma dozes iedzīvotājiem rada tieši dabiskās radiācijas avoti. Dabiskā radioaktivitāte ir piemēram gamma starojums, ko izstaro augsni, ieži, celtniecības materiāli. No tiem cilvēks gadā vidēji saņem 350 mikrozīvertu lielu dozu. Kosmiskais starojums, ko rada no kosmosa nākošās deņu plūsmas, no Saules nākošās protonu, elektronu, neitronu un citu daļiņu plūsmas, no kurām cilvēks gadā vidēji saņem 260 mikrozīvertu lielu dozu. Tomēr individuāli saņemtā starojuma doze ir atkarīga gan no augstuma virs jūras līmeņa, piemēram, 1,5 km augstumā virs jūras līmeņa saņemtā doze dubultojas, gan arī no dzīves vietas platuma grādiem. Ziemeļos iedzīvotāji saņem lielāku kosmiskā starojuma dozu nekā dienvidos dzīvojošie. Pārtikas produkti arī var saturēt nelielu daudzumu dabisku radioaktīvu vielu, piemēram, radionuklīdu kālijas 40, no kura cilvēks gadā saņem aptuveni 300 mikrozīvertu lielu dozu. Kāliju 40 satur žāvētas aprikozes un rozīnas, graudaugi, kartupeļi, banāni, piena pulveri, apelsīnu, sulu un daudz citu produktu. Radona gāze, kas izdalās no zemes iežiem, rādīja sabrukšanas rezultātā. Ja vietā, kur no zemes izdalās radons, uzcelta ēka un nav veikta pietiekoši laba ēkas pamatu izolācija, radona koncentrācija iekštelpās, kas būtu pagrabstāvā un pirmajā stāvā, var būt augsta. Tādos gadījumos iedzīvotāji gadā var saņemt nozīmīgas dozes. Vidēji rēķinot, gadā saņemtā doze ir aptuveni 1,2 milizīverti. Pasaulē vidēji katrs cilvēks gadā saņem apmēram 2,4 milizīvertu starojumu dozu no kosmiskā, saules starojumu un radionuklīdiem dabā un paša organismā. Savukārt, mākslīgā radiācija ir saistīta ar cilvēka mākslīgi radītām pārmaiņām atomu kodolos. Šīs kodola pārvērtības sauc par kodola reakcijām. Piemēram, kodola reaktoros notiek kodola reakcijas, kur rezultātā veidojas dažādi radionuklīdi. Kā arī plaši izplatīti ir tādi mākslīgi radīti jonizējošā starojuma avoti, kas paši nesatur radioaktīvās vielas, bet kurus ieslēdzot tiek ģenerēts jonizējošais starojums. Piemēram, rentgeniekārtas. Mākslīgi radītos jonizējošā starojuma avotus gan radioaktīvas vielas saturošus, gan nesaturošus lieto dažādās jomās. Enerģētikā, reaktori, atomelektrostacijās enerģijas ražošanai. Zinātnē pētnieciskie kodoreaktori, radioaktīvie materiāli, kontrolavoti. Rūpniecībā nesagraujošās defektoskopijas iekārtas, slēgti avoti tvertņu piepildījumu līmeņi vai materiālu blīvumu mērīšanai, iekārtas uz konvejera preču kvalitātes kontrolē. Kravu un bagāžas kontrolē bagāžas kontrolas iekārtas lidostās, iekārtas ar lineāro pātrinātāju lielu autokravu un dzelzceļa sastāvu skenēšanai. Medicīnā rentgendiagnostikas iekārtas, lineārie pātrinātāji, brahiterapijas iekārtas, kodolmedicīnas iekārtas, tāpat arī zobārstniecībā, zobārstniecības rentgeniekārtas. Jonizējošā starojuma avotus iedala radioaktīvas vielas saturošos jonizējošā starojuma avotos, piemēram, cēzijas 137, kobalts 60. Augšējā attēlā ir parādīts slēgts cēzija 137 radioaktīvais avots. Un radioaktīvas vielas nesaturošos jonizējošā starojuma avotos, kas spēj ģenerēt jonizējošo starojumu, piemēram, rentgeniekārtas un lineārie pātrinātāji. Apakšējā attēlā ir parādīta kravu kontrolas iekārta, kurā ir lineārais pātrinātājs. Muitas kontrolas veikšanai ar šādu iekārtu caurstaro autotransporta kravu, iegūstot attēlu uz monitora ekrānu. Izšķir vairākus jonizējošā starojuma veidus. Alfa starojuma veidos smagas, pozitīvi lādētas daļiņas – hēlija atomu kodols, kas sastāv no diviem protoniem un diviem neitroniem. Šādas daļiņas izstaro tādu elementu atomu kodoli, kā piemēram urāns un rādījis. Alfa starojums nespēja brīvi pārvietoties gaisā un tas nespēja izspiesties cauri epidermai, ādas ārējiem slānim. Tomēr alfa starojums var nonākt cilvēku organismā alfa daļiņas ieelpojot vai uzņemot ar pārtiku. Tas ļauj alfa starojumam piekļūt iekšējiem audiem, kas var nodarīt spēcīgus bojājumus cilvēku organismam.
Beta starojums sastāv no negatīvi lādētām beta deļiņām elektroniem vai pozitīvi lādētām beta deļiņām pozitroniem. Un tā caurstarošanas spēja ir lielāka nekā alfa starojumam. Šāds deļiņas izstaro, piemēram, tritīs, oglekliša 14, bet starojums var izspiesties caur cilvēku ārējo ādas slāni. Beta starus var apturēt ar pāris centimetru biezu plastmasas slāni vai pāris milimetrus biezu metāla plāksni. Gamma starojums ir elektromagnētiskais starojums, līdzīgi kā rentgena stari, gaisma vai radiobiļņi, kas var iziet cauri cilvēku organismam. Piemēram, kobalts 60 emitē elektronu, pārvēršas par ierosinātu niķeli 60, kas atgriežas pamatstāvoklī, emitējot gamma starojumu. Gamma starojumu aiztur bieza betona kārta, ūdens vai svins. Neitronu starojums ir neitrālu daļiņu neitronu plūsma, kuras caurspiešanās spēja ir ļoti liela. Neitronam nav lādiņa, bet tas izraisa ionizāciju netieši. Mijiedarbībā ar dažādu materiālu atomiem neitroni rada ionizējošo starojumu, piemēram, protonu plūsmu. Neitronu starojumu aiztur tikai ļoti bieza kārta betona, ūdens vai parafīna. Ar ūdeņu rada bagāti materiāli, kuros neitroni saduras ar ūdeņraža protoniem un tie efektīvi izkliedēti un nobremzēti. Lai brīdinātu cilvēkus par radiāciju, ir ieviestas startautiski atzītas brīdinājuma zīmes. Pirmā redzamā brīdinājuma zīme – radioaktīva viela vai ionizējošs starojums. Otrā zīme ir jaunais radiācijas bīstamības simbols, kas starptautiski ieviests no 2007. Gada. Apakšējās zīmes tiek lietotas transportējot radioaktīvus materiālus. Tās ir atšķirīgas atkarībā no iepakoto materiālu radioaktivitātes. Pirmā kategorija paredzēta zemākās, bet trešā kategorija – augstākās radioaktivitātes iepakojumiem. Ir divi galvenie ionizējošā starojuma iedarbības veidi – iekšējā un ārējā apstarošana. Iekšējā apstarošana notiek, kad ionizējošā starojuma avots atrodas organismā, piemēram, norijot vai ieelpojot radioaktīvu vielu, kā arī caur ārdas ievainojumiem. Savukārt, ārējā apstarošana notiek, kad radiāciju izstarojošs avots atrodas ārpus organismu. Iekšējā apstarošana cilvēkam ir daudz bīstamāka, jo, ja organismā nokļūst radioaktīva viela, kas izstaro alfa starojumu, tas var radīt nopietnus bojājumus cilvēku orgānos. Tas pats attiecas arī uz radioaktīvu vielu iekļūšanu organismā, kas rada beta vai gamma starojumu. Kaut arī iedarbība ir salīdzinoši mazāka nekā no alfa daļiņām. Ārējā apstarošana ir mazāk bīstama, izņemot gadījumus, kad saņemt ļoti lielu ārējā starojuma dozu. Galvenokārt jāuzmanās no gamma starojuma, kas spēj izspiesties cauri cilvēku organismam. Alfa un beta starojuma aiztur ādas ārējie slāņi. Svarīgi atcerēties trīs galvenos aizsardzības pamatprincipus, kas samazina saņemto ionizējošā starojuma dozu ārējās apstarošanas gadījumā. Laiks. Ierobežojot uzturēšanās laiku ionizējošā starojuma avota tūmā, doze samazinās tieši proporcionāli atrašanās laikam avota tūmā. Attālums. Palielinoties attālumam no ionizējošā starojuma avota, samazinās dozes jauda, tātad arī saņemtā doze. Dozes jauda samazinās kā attāluma kvadrāts. Attālinoties no avota divas reizes tālāk, doze samazinās četras reizes. Ekranēšana. Ja starp ionizējošā starojuma avotu un persona ir aizsardz barjera, tad persona saņem mazāku dozu. Materiāls samazina dozes jaudu atkarībā no biezuma, blīvuma un materiāla veida. Katram materiālam ir raksturīgs starojuma novājināšanas koeficients. Attēlos ir schematiski parādīts šie trīs aizsardzības pamatprincipi. Pasargāt cilvēku no lielas dozes saņemšanas iespējams ierobežojot laiku, atrodoties lielākā attālumā un atrodoties aiz aizsardz barjeras. Lai pasargātu sevi no iekšējas apstarošanas strādājot ar radioaktīviem materiāliem vai atrodoties radioaktīvu piesārņotā vietā, pēc iespējas ir jānovērš radioaktīvu vielu iekļūšanu organismā. Un galvenie principi, kas jāievēro – aizsargtērpu un elpošanas aizsardzības līdzekļu lietošana un pareizi novilkšana, lai izvairītos no ādas vai iekšējā piesārņojuma, piemēram, nobirstot putekļiem, pieskaroties atklātai ādai. Stingra personīgās higiēnas ievērošana, aizliegums smēķēt, dzert, kā arī pieskarties sejai, mutei, acīm, ausīm ar rokām. Pareiza darba organizēšana strādājot ar radioaktīviem materiāliem. Tas ir radioaktīvo vielu novietošana tām paredzētā vietā,
atkritumu savākšanu un iepakošanu, virsmu piesārņojumu pārbaudu. Jonizējošā starojuma avotu raksturotā radioaktivitāte un apstarošanas doza. Radioaktivitāte mēra bekerelos, īpatnējo radioaktivitāte mēra bekerelos uz kilogramu cietā materiālā, bekerelos uz litru šķidrumā vai bekerelos uz kubikmetru gaisā. Viens bekerels ir vielas daudzuma radioaktivitāte, kurā vienas sekundes laikā notiek viena radioaktīva sabrukšana. Īpatnējo radioaktivitāti var izmantot radioaktīvā piesārņojuma raksturošanai. Starojuma ietekme uz matēriju raksturo dozu. Attiecībā uz dozu tiek lietot vairāk jēdzienu. Masas vienībā absorbēto dozu izsaka grejos, kas atbilst vienam džoulam uz vienu kilogramu. Absorbētās dozes lielumu izmanto, lai izteiktu apstarošanas rezultātā uzņemto enerģijas daudzumu. Absorbēto dozu aprēķina sareizinot ekspozīcijas dozu ar audu ietekmes faktoru, kas dažādiem orgāniem atšķiras. Jutīgākie orgāni ir uz dzimumu ziedzeļu. Kaulu smadzenes, taisnā zarna, plaušas, kuņģis, mazāk ietekmi ir uz ādu un kaulu virsmu. Jonizējošā starojuma iedarbības raksturošanai lieto dozu, ietekmi uz cilvēku izsaka zīvertos. Viens zīverts ir viens džouls uz kilogramu, tātad doze ir enerģijas daudzums, kas tiek absorbēts cilvēku organismā vai vidē uz masas vienību. Tas ir jonizējošā starojuma enerģijas daudzums, ko saņem cilvēku ķermeņa auga. Zīvertos izsaka gan ekvivalento, gan efektīvo dozu. Efektīvā doza ir visu orgānu saņemto ekvivalento dozu summa. Ņemts vērā gan konkrētā radiācijas veida bioloģiskās ietekmes faktors, gan audu ietekmes faktors. Dažādi starojuma veidu ietekme atšķiras. Fotoniem un elektroniem tas ir tikai viens, bet vislielākā ietekme ir alfa un smago deļiņu starojumam. To ietekmes faktors ir 20. Zīvertus izmanto, lai novērtētu stohastiskos veselības riskus, ko var izteikt kā radiācijas izraisīta vēža un ģenētisko bojājumu varbūtību. Saņemot vienu zīvertu jonizējošā starojumu, tiek radīta apmēram 5,5% varbūtība vēža attīstībai cilvēku organismā nākotnē. Pussabrukšanas periods ir laiks, kas nepieciešams, lai radioaktīvajā elementā sabruktu puse no atomiem. Pussabrukšanas periods raksturo, cik ātri konkrētajam radionuklīdam norisinās radioaktīvā sabrukšana. Tā laikā sabrūk puse kodola. Nākamajā periodā puse no puses kodola, tas ir ceturtā daļa no sākotnējā daudzuma. Trešajā periodā sabruks puse no šīs ceturtdaļas, jeb astodaļa no sākotnējā, un tā tālāk. Pussabrukšanas periodu neietekmē radioaktīvā elementa karsēšana vai iesaist ķīmiskās vai bioloģiskās reakcijās. Dažādiem radionuklīdiem ir dažāds pussabrukšanas periods, piemēram, urānam 238, tie ir 4,4 miljardi gadi, cēzijam 137, 30 gadi, floram 18, 190 minūtes. Lai nodrošinātu aizsardzību pret radiāciju, tiesību aktos ir noteikti dozu limiti, ko nav atļauts pārsniegt, veicot darba pienākumus vai atrodoties jonizējošā starojuma ietekmes zonā. Likumā par radiācijas drošību un kodoldrošību ir definēts dozes limits kā efektīvās dozes, tātad visam ķermenim, vai ekvivalentās dozes, tātad attiecas uz atsevišķām ķermeņa daļām vērtība konkrētā periodā, kura attiecībā uz personu nav pārsniedzama. Dozes limiti ir izteikti milizīvertos gadā. Tabulā ir parādīti limiti iedzīvotājiem, darbiniekiem un mācekļiem vai studējošajiem, 16 līdz 18 gadu veciem. Iedzīvotājiem noteiktais dozes pamatlimits ir 1 milizīverts gadā. Jāatceras, ka limita attiecas uz dozu, kas tiek saņemta papildus dabiskajai radiācijai. Tiesību aktos ir noteikti arī pieļaujumā gada doza radiācijas avārijas vai tās seku likvidēšanas laikā līdz 50 milizīvertiem apstarošanas reizē. Apstarošanu virs 50 milizīvertiem apstarošanas reizē var pieļaut izņēmumu kārtā, lai glābtu cilvēku dzīvības. Ja papildus saņemtā jonizējošā starojuma doza nepārsniec 200 milizīvertus apstarošanas reizē. Salīdzinājumam ir parādīta letālā doza 4 līdz 6 zīverti. Tie būtu 4000 līdz 6000 milizīvertu. Jonizējošā starojuma izraisītie bojājumi ir iedalāmi stohastiskos un deterministiskos bojājumos. Stohastiskie bojājumi ir pārmaiņas apstarotajos audos.
Tie rodas pēc nelielām apstarojuma debām, kad no starojuma cieš tikai dažas audu šūnas vai to daļas. Stohastiskajiem bojājumiem nav saņemtās dozes robežvērtības. Šādu bojājumu rašanās varbūtība ir atkarīga no apstarojuma dozes, bet bojājuma pakāpe ar dozes lielumu nav saistīta. Kaut arī šādos gadījumos dozes ir mazas, tās var palielināt varbūtību rasties vēlīnajiem, jeb stohastiskajiem efektam, kas izpaužas pēc daudziem gadiem pēc apstarošanas gadījuma. Par stohastiskajiem bojājumiem uzskata kancerogēnas, ģenētiskas un citas struktūrālas pārmaiņas šūnā. Savukārt deterministiskie bojājumi rodas pēc organismu vai audu apstarošanas ar lielākām jonizējošās starojuma dozām. Bojāto šūnu skaits šajā gadījumā ir liels un organisma reparācijas sistēma šos bojājumus novērst nespēja. Rašanās varbūtība un to smaguma pakāpe ir atkarīga no starojuma dozes. Ja absorbētā doze ir lielāka par 0,5 grejiem, kas saņem īsā laika sprīdī, tad sekas ir tūlītēja jeb deterministiska radiācijas iedarbība. Salīdzinājumam 3 līdz 5 greji, tas nozīmē, ka 50% cilvēku būtu nāvējoši dozu. Ir noteiktas saņemtās dozes robežvērtības. Ja starojums ir mazāks par tām, tad deterministiskos bojājumus nerada. Deterministiskie bojājumi ir piemēram katarakta, asinsrades sistēmas atrofija vai neauglība. Schematiski ir attēlots radiācijas mērīšanas process. Kreisajā pusē ir jonizējošā starojuma avots, šajā gadījumā mūca, kurā iepakots radioaktīvais materiāls. Tā starojuma uztver mērinstrumenta detektors, no kura signālu uztver instrumenta esošā elektronika. Signāls tiek pārvērsts vizuāli nolasāmā veidā uz skalas, kā arī tiek ierosināts audio signāls vai vibrācija. Šeit parādīts piemērs mērinstrumentam, kuram izveidots detektors, piemēram, no nātrija jodīda. Gamma starojums šajā materiālā izraisa gaismas uzliesmojums. Gaismas signāli iziet caur optisku logu detektoru galā un tiek daudzkārt pastiprināta fotopastiprinātājā. No pastiprinātāja iziet spēcīgāks signāls, ko tālāk var apstrādāt elektroniski ierīci. Attēlos ir redzamas dažādas jonizējošās starojuma mērīšanas ierīces. Pa kreisi ir iekārta gamma starojuma dozes jaudas mērīšanai. Vidū iekārta radioaktīvās nosmērētības mērīšanai. Pa labi iekārta, kurai var pievienot dažādus detektorus, kas piemēroti alfa, beta un gamma starojuma mērīšanai. Apakšā parādīts individuālais termoluminiscences dozimetrs, TLD dozimetrs, ko lieto darbinieku uz saņemtās dozes kontrolē. Un apakšā pa labi tā saucamais pagers, ar ko var mērīt dozes jaudu un arī reģistrēt saņemto dozu. No iepriekšējā slaidā parādītajām ierīcēm Valsts vidas dienesta radiācijas drošības centra visbiežāk lietotā mērīšanas ierīce ir Identifinder. To lieto gamma starojuma dozes jaudas mērīšanai. Bez tam ar to var noteikt konkrētu radionuklīdu, jo mērierīce darbojas arī kā radionuklīdu starojuma spektra noteikšanas un identificēšanas ierīce. Identifinder spēja atklāt, ātri atrast, precīzi izmērīt un precīzi noteikt tev gamma starojuma avotus vai piesārņotus materiālus. Radiācijas pagers redai lieto dozes jaudas noteikšanai, uzkrātās dozes noteikšanai, trauksmes sliekšņu uzstādīšanai. Pageri neaizņem daudz vietas, tie ir ieliekam kabatā, tos ir parocīgi lietot, piemēram, veicot preču radiometrisko kontrolu robežu šķērsošanas vietās, bet jāatcerās, ka ar tiem nevar identificēt radionuklīdu. Atēlā parādīto virsmas nosmērētības iekārtu var lietot alfa, beta un gamma starojuma mērīšanai, radioaktīvās nosmērētības noteikšanai. Ar šādu iekārtu var pārbaudīt priekšmetu virsmas, lai konstatētu, vai uz tām nav alfa vai beta nosmērētība, tas ir, vai tie nav radioaktīvi piesārņoti. Šeit pa kreisi ir parādīta alfa starojuma mērīšanai izstrādāta detektora schēma un pa labi ierīces fragments, kurā ir cinka sulfīta detektors. Detektors ir strauzlis aluminizēts pārklājums. Lai nesabojātu pārklājumu, bez tā ir izvietots aizsargājošs sliedes. Aluminizētais pārklājums ir izveidots tā, ka caur to var detektorā iekļūt alfa starojums un izraisīt gaismas uzliesmojumus, kas tālāk tiek pārveidots izejošā signālā. Ar virsmas nosmērētības iekārtu var pārbaudīt arī cilvēkus, ja tie atradušies radioaktīvu piesārņotā vietā. Zīmējumā ir schematiski attēlots, kā tiek veikta pārbaude. Cilvēka radioaktīvā piesārņojuma pārbaude veic lēni apmēram 5 cm sekundē un vienmērīgi.
pārvietojot mērinstrumentu 5 cm attālumā no ķermeņa virsmas ar būtiņām norādītā secībā. Robežas šķērsošanas vietās uz Latvijas ārējām robežām tiek veikta ievedamo preču radiometriskā kontrola. Tiek lietotas stacionārās radioaktivitātes līmeņa mērierkārtas, ko parasti sauc par radiācijas monitoringa vārtiem. Caur šiem vārtiem jāizbrauc visām mašīnām. Tāpat vārti ir uzstādīti arī uz dzelzceļa vilciena sastāvu kontrolē. Augšējā attēlā ir parādīti monitoringa vārti uz autoceļa, bet apakšējā uz dzelzceļa. Monitoringa vārtos ir iemontēti jutīgi liela izmēra detektori, ar kuriem var noteikt gamma starojumu vai gamma neitronu starojumu. Robežu kontrolas radiācijas monitoringa vārtos galvenokārt izmanto plasmas scintilators. Priekšrocības šādu vārtu izmantošanai ir lielāka izmēra, zemākas izmaksas, mazāk jutīga pret temperatūras svārstībām. Pēc pirmās prezentācijas dalībnieks aicinām atbildēt uz jautājumu numur 1, atzīmējot trīs pamatprincipus aizsardzībai no ārējās apstarošanas. Atcerieties, ka jāatzīmē ir trīs pareizās atbildes. Turpināsim ar otro prezentāciju par radiācijas drošības centra lomu un izveidoto uzraudzības sistēmu, kur uzzināsiet par ionizējošā starojuma avotiem, ko uzraugām Latvijā, kā arī par ārpus Latvijas esošiem objektiem, piemēram, Baltkrievijas atomelektrostaciju, un par iestādēm, kas Latvijā iesaistīts radiācijas drošības nodrošināšanā. Prezentāciju sagatavoja radiācijas drošības centra direktore Dace Šatrovska, bet līdzīgi kā pirmajā prezentācijā dzirdēsiet mani. Prezentācijā mēs sniegsim informāciju par radiācijas drošības infrastruktūru Latvijā un radiācijas drošības centra lomu uzraudzībā. Minot uzraudzību radiācijas drošībā, jāsaprot, ka tā nav viena institūcija, kas to veic, bet ir izveidota sistēma. Sākumā iepazīstināsim, kādi ionizējošā starojuma avoti ir Latvijā, kā arī par objektiem ārpus Latvijas, kas var ietekmēt mūsu sabiedrību. Tālāk tiks sniegt informācija par to, kā ir veidot uzraudzības sistēmu un kādi ir iestāžu uzdevumi radiācijas drošībā. Šajā sadaļā iepazīstināsim ar tiem ionizējošā starojuma avotiem, kur tiek izmantot Latvijā, kā arī izstāstīsim par radiācijas objektiem ārpus Latvijas, kas var ietekmēt mūsu. Ionizējošā starojuma avota atkarībā no tā, kādas radiācijas avārijas sekas tie var radīt, tiek iedalīti četros veidos. Objekti, kuros veic darbības ar ionizējošā starojuma avotiem, radioaktīvo materiālu transportēšanu un atrastie nezināmas izcelsmes, tātad bezsaimnieka radioaktīvie avoti. Šie avoti var radīt lokālu mēroga sekas radiācijas avārijās. Ceturtais veids ir kaimiņvalstīs esošās atomelektrostacijas, kuru radītās radiācijas avāriju sekas var būt nozīmīgas. Atsevišķi ir jāizdala arī dabiskie starojuma avoti, kuri nerada radiācijas avārijas, bet var ietekmēt iedzīvotāju apstarošanu. Un tālāk apskatīsim katru no minētajiem ionizējošā starojuma avotu veidiem. Latvijā darbības ar ionizējošā starojuma avotiem veic nedaudz vairāk kā 1000 operātori, piemēram, medicīnā, rūpniecībā, kravu un bagāžas kontrolē, zinātnē, kā arī zobārstniecībā. Lielākā daļa no šiem operatoriem, jeb uzņēmumiem, strādā rentgeniekārtā, kuras pārtrauc ģenerēt ionizējošo starojumu, ja tās izslēdz un attiecīgi apdraudējumu nerada. Lielākais skaits operatori ir zobārstniecībā. Latvijā ir apmēram 4000 darbinieku, kuri veic darbības ar ionizējošā starojuma avotiem pie operatoriem dažādās jomās, bet jāņem vērā, ka daļa no šiem darbiniekiem strādā pie vairāk nekā viena operatora. Kopumā Latvijā tiek lietots aptuveni 1800 rentgeniekārtas. Ievērojot operatoru skaitu dažādās jomās, attiecīgi arī rentgeniekārtu lielākais skaits ir zobārstniecībā un medicīnā. Papildus uzmanību pievērsīsim operatoriem, kuri veic darbības ar radioaktīvajiem avotiem, kuri izstaro ionizējošo starojumu nepārtraukti un avārijas gadījumā tiek izkliedēts radioaktīvās vielas, kas var radīt ietekmi uz vidi un cilvēkiem. No 1000 operatoriem tikai apmēram 40 operatori veic darbības ar radioaktīvajiem avotiem, un lielākā daļa no šiem radioaktīvajiem avotiem ir slēgtie starojuma avoti ar nelielu radioaktivitāti un attiecīgi to apdraudējums ir zems. Nozīmīgākais operators, kas veic darbības ar radioaktīviem avotiem, ir valsts SIA Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs, kurš apsaimnieko divus valsts nozīmes starojuma objektus – Salaspils kodolreaktoru un radioaktīvo atkritumu glabātavu radons.
Vēl viens valsts nozīmes jonizējošā starojuma objekts ir valsts asinsdonoru centrā. Tālāk iepazīstināsim ar šiem nozīmīgākajiem objektiem. Salaspils kodolreaktors savu darbību beidz 1998. gadā. Darbības laikā tika izmantot kodoldegviela ar augstu bagātinātu urānu. 2005. gadā svaigā jeb nelietotā kodoldegviela tika atgriezta Krievijas federācijai. Savukārt lietotā kodoldegviela, kas ir daudz bīstamāka, tika atgriezta Krievijas federācijai 2008. gadā. Pašreiz reaktors atrodas likvidēšanas stadijā. Otrs valsts nozīmes jonizējošā starojuma objekts ir radioaktīvo atkritumu glabātava radons, kas atrodas netālu no Baldodas. Darbība uzsākta 1962. gadā vienlaikus ar Salaspils kodolreaktoru darbību. Glabātava ir paredzēta zemes aktivitātes atkritumu apglabāšanai, un savukārt vidējas aktivitātes atkritumiem ir nodrošināta ilgtermiņa glabāšana. Kopumā ir 7 radioaktīvo atkritumu tvertnes, no kurām eksploatācijā atrodas 1/7 tvertne, kuras apjoms ir 1200 kubikmetru. Plānot arī jauna 8. tvertne, lai varētu nodrošināt Salaspils reaktoru likvidēšanas atkritumu apglabāšanu, kā arī rezervi turpmākajam laikam. Ievērojot, ka Latvijā ir neliels skaits operatoru, kuri rada radioaktīvos atkritumus, tad gadā rodas neliels radioaktīvo atkritumu apjoms – 0,5 līdz 1 kubikmetrs. Trešais valsts nozīmes jonizējošā starojuma objekts atrodas valsts asinsdonoru centrā, asins parauga apstarošanai. Šis avots ir vienīgais pirmās kategorijas radioaktīvo vielu saturošais jonizējošā starojuma avots Latvijā. Tas satur cēziju 137. To aizstās ar mazāk bīstamu iekārtu, kas nerada jonizējošo starojumu, iekārta ir izslēgta, jo ir radioaktīvo vielu nesaturošs avots. Savukārt cēzija avots tiks nogādāts uz radioaktīvo atkritumu glabātavu radons. Galvenie radioaktīvo avotu transportēšanas veidi ir medicīniski radiofarmaceitisko preparātu un brahiterapijas avotu transports no lidostas uz ārstniecības iestādēm, kā arī radioaktīvo kontrolu avotu transportēšanu no lidostas uz klienta adresi. Transportēšanas pakalpojumus sniedz tikai 2 autopārvadātāji, un viens no pārvadātājiem ir LVGMC, kas galvenokārt nodrošina radioaktīvo atkritumu pārvadāšanu. Tajā skaitā radiācijas avāriju gadījumos. Licencēti arī 2 Latvijas avio pārvadātāji. Savukārt radioaktīvo avotu tranzīts notiek ļoti reti. Atsevišķi ir jāpiemina nezināmas izcelsmes radioaktīvie avoti, kuri tiek konstatēti pēc iedzīvotāju vai institūciju iesniegumiem, kā arī uz valsts robežas. Saņemot ziņojumu par atrasto iespējamu radioaktīvo avotu, radiācijas drošības centrs veids pārbaudu notikumu vietā. Un nepieciešamības gadījumā organizē avotu nodošanu radioaktīvo atkritumu glabātavā radons. Vidēji gadā apmēram 8 gadījumos tiek konstatēti radioaktīvie materiāli, lai arī to radioaktivitāte nav liela. Nozīmīgākie radioaktīvie avoti bija 2015. gadā atrastie 2 cēzija radioaktīvie avoti, kā arī 2021. gadā 1 cēzija avots. Attēlā kreisajā pusē var redzēt 2015. gadā Rīgā atrasto vēsturisko konteineru, kas satur cēziju avotu. Šādus avotus izmanto kā līmeņrāžus. Tāpat regulāri tiek atrasti dūmu detektori, kas satur plutoniju avotus. Galvenokārt tiek atrasti vēsturiskie priekšmeti, kuri satur rādī krāsu, pulksteņi, dažādas mērskalas, un šādiem priekšmetiem parasti tiek konstatēta radioaktīvā nosmērētība, kas ir bīstama. Ievērojot, ka rādījis satur alfa daļiņus un ir iespēja tās ielpot, tā saņemot iekšējo apstarošanu. Iedzīvotājiem ir aizdomas, ka priekšmets ir radioaktīvs, tad jāvēršas pie valsts vides dienesta radiācijas drošības centra, lai varētu veikt situācijas izvērtējumu. Un tagad par lielāku riska objektiem – kaimiņu valstīs esošajām atomelektrostacijām. Izvērtējot kodolavāriju risku, tiek ņemtas vērā 8 darbojošās atomelektrostacijas 500 km attālumā no Latvijas teritorijas sauzemes robežas. Demontāžu stadijā esošā tuvākā stacija ir Ignalinas atomelektrostacija Lietuvā. Plānots, ka likvidēšanas darbi tiks pabeigti līdz 2038. gadam. Paralēli likvidēšanas darbiem Lietuva risina jautājumus par radioaktīvo atkritumu apsaimniekošanu. Ir uzbūvēti vai tiek būvēti dažādi objekti radioaktīvo atkritumu apsaimniekošanai. Vistuvāk Latvijas teritorijai eksploatācija esošā atomelektrostacija ir Baltkrievijā. Tā atrodas apmēram 110 km attālumā no Latvijas robežas.
Atomelektrostacijas pirmā reaktora eksploatācijas komerciālā darbība ir uzsākta 2021. gadā. Ja tiek minēts atomelektrostacijas, tad ir svarīgi saprast, kāda ir pasākuma, kur jāveic, lai nodrošinātu iedzīvotāju aizsardzību. Drošības pasākumu zonas ap atomelektrostacijām ir palīgrīgs, kas ļauj plānot rīcību un sagatavot avārijas seku novēršanai nepieciešamos resursus, pirms avārija vēl notikusi. Saskaņā ar Starptautiskās atomenerģijas aģentūras dokumentiem ir noteiktas 4 drošības pasākumu zonas ap atomelektrostaciju. Vispārīgā gadījumā plānošanai izvēlētās zonas ir koncentriski riņķi ap atomelektrostaciju. Katrai zonai ir noteikts rādījums kilometros. Vienlaikus jāņem vērā dabiskais reljefs, vēja virziens, nokrišņi un citi faktori, kas ietekmē radioaktīvo izmešu nosēšanos uz augsnes. Šīs zonas nav absolūtas un nemainīgas. Tabulā ir sniegta informācija par zonu attālumiem atomelektrostacijām un plānotajiem drošības pasākumiem. Jo tuvāk teritorija atrodas atomelektrostacijai, jo stingrāk drošības pasākumi ir jāplāno, piemēram, jodu profilaks vai evakuācija. Ievērojot drošības pasākumu zonu pieeju un kaimiņu valstīs esošās atomelektrostacijas, uz Latviju attiecas 300 km pārtikas un preču drošības pasākumu zonu. Tā kā Latvijai tuvākā atomelektrostacija ir Baltkrievijā, tad vairāk sniegsim informāciju par šo atomelektrostaciju. Baltkrievijas atomelektrostacija atrodas 18 km no Astravietes ciema, tāpēc bieži ir izskan nosaukums Astravietes atomelektrostacija. Vieta tika izvēlēta 2008. gadā, un teritorijas platība ir aptuveni 450 hektāri, un plānot ir divu energobloku reaktoru darbību, katrs ar jaudu līdz 1200 MW. Plānotais eksploatācijas laiks šajā stacijā ir 50 gadi. 2021. gada jūnijā ir uzsākta Baltkrievijas atomelektrostacijas pirmā energobloka komerciālā darbība. Latvija atrodas 100 km attālumā no šīs atomelektrostacijas un attiecīgi esam pārtikas un preču drošības pasākumu zonā. Latvijai nav jāplāno jodu profilaks avāriju gadījumā, kā arī netiek plānots, ka būs nepieciešama plānveida masveida evakuācija. Svarīgākie aizsardzības pasākumi, kuri tiek plānot Latvijā kodolavārijas gadījumā, ir atklāta tipa dzeramā ūdens avota aizsardzība, vietējo produktu lietošanas ierobežošana, mājlopa aizsardzība un patēriņu preču izplatīšanas pārtraukšana līdz radioloģiskiem novērtējumam. Jau iepriekš tika pieminēts, ka valstīm ir jāņem vērā arī dabiskie starojuma avoti. Ievērojot Latvijas ģeoloģisko situāciju, kā arī to, ka Latvijā nav tādu derīgo izrakteņu, kas var radīt palielināt dabisko starojumu to iegūves procesā, tad kopumā Latvijai nav būtiska problēma ar dabiskajiem starojuma avotiem. Lai novērtētu, vai tāds dabiskais starojuma avots kā radona gāze rada problēmas Latvijas iedzīvotājiem, Radiācijas drošības centrs 2016. un 2017. gadā veica radona gāzes līmeņu novērtējumus mājsaimniecībās, izglītības iestādēs un dažādās darba vietās. Vienlaikus notika arī aktīva sabiedrības informēšana. Rezultātā tika apzināts, ka radona līmenis Latvijā kopumā nav liels. Atsevišķās ēkās ir jārisina pasākumi radona mazināšanai. Tā kā tālāk prezentācijā būs informācija par vairākām valsts iestādēm, tad atsevišķi slaidā ir apkopot atbildīgo institūciju saīsinājumu un to atšifrējumu. No saraksta ir redzams, ka ļoti daudz institūcijas nodrošina vai ir iesaistīts radiācijas drošības uzraudzībā. Radiācijas drošības uzraudzības sistēma ir izveidota, lai nodrošinātu cilvēku un vidas aizsardzību no jonizējošā starojuma kaitīgās iedarbības. Saskaņā ar starptautisko regulējumu arī Latvijā uzraudzības sistēma radiācijas drošībā ir veidota, ievērojot iespējamās apstarošanas situācijas, esošos jonizējošā starojuma avots Latvijā, kā arī pārobežu iespējamo ietekmi. Tāpat ir ņemtas vērā cilvēku grupas, kuras ir jāaizsargā no jonizējošā starojuma, kā arī atbildīgo iestāžu kompetences. Tabulā ir apkopot uzraudzības sistēmas principi. Kopumā starptautiski tiek izdalīts triju veidu apstarošanas situācijas, un katras situācijas uzraudzībā ir noteikts atbildīgās iestādes. Atsevišķi par katru no apstarošanas situācijām. Plānotās apstarošanas situācija nozīmē, ka to rada uzņēmumu jeb operātori, kur veic darbības ar jonizējošā starojuma avotiem. Šo situāciju var novērtēt, ievērojot plānotās darbības ar avotiem. Un tiek izdalīts trīs no jonizējošā starojuma aizsargājumās grupas
iedzīvotāji, darbinieki un atsevišķi arī pacienti, kuri tiek pakļauti medicīniskajai apstarošanai. Nākamā situācija ir esošā apstarošana, kuru rada dabiskie starojuma avoti, precēs esošie radionuklīdi, kā arī vēsturiskās radioaktīvi piesārņotās vietas. Šeit tiek vērtēta iedzīvotāju un darbinieku aizsardzība. Mēs katrs kā iedzīvotājs ikdienā saskaramies vai varam saskarties ar šādu veidu situācijām. Un trešā situācija ir avārijas rezultātā radusies apstarošana, kuru var radīt gan Latvijā esošie starojuma avoti, gan kaimiņvalstīs esošās atomelektrostacijas. Ievērojot iepriekš minēto par radiācijas drošības uzraudzības sistēmu, svarīgs nosacījums ir definēt atbildīgās institūcijas radiācijas drošības jomā, un šajā daļā iepazīstināsim ar institūciju atbildību. Valsts vides dienesta kompetencē ietilpst dažādas darbības jomas – vides piesārņojums, atkritumu pārvaldība, zemes dzīves un ūdens resursi, zivju resursu iepakojums un arī radiācijas drošība. Valsts vides dienestā strādā vairāk nekā 300 darbinieku, un viena no struktūrvienībām ir radiācijas drošības centrs. Kopumā radiācijas drošības centrā ir 15 amatvietas, un mēs atrodamies Rīgā. Radiācijas drošības centra galvenās funkcijas ir nodrošināt kontroli, tajā skaitā medicīniskās apstarošanas jomā, izsniegt licences un reģistrācijas apliecības darbībām ar jonizējošā starojuma avotiem, kā arī uzturēt datu bāzi par avotiem, to lietotājiem un darbiniekiem, kuri strādā ar šiem avotiem. Nozīmīga funkcija ir gatavība un rīcība radiācijas avārijās, nodrošinot 24/7 režīmu. Pēdējo gadu laikā radiācijas drošības centrs ievērojums resursus ir veltījis operātoru kompetences pilnveidē. Ir organizēti vairāk semināri, ir izstrādāts dažādas vadlīnijas operatoriem un informatīviem materiāli sabiedrībai, kas palīdz īstenot radiācijas drošības prasības, tā veicinot radiācijas drošības kultūru. Tāpat mēs sadarbojamies ar institūcijām atbilstoši to kompetencei. Radiācijas drošības centrs organizē arī starptautisko ekspertu seminārus un apmācību kursus Latvijā, nodrošinot iespējas plašākam skaitam Latvijas pārstāvju piedalīties šajos pasākumos. Lai novērotu situāciju gan no operatora darbībām, gan no kaimiņu valstu radiācijas objektiem, Latvijā atbilstoši starptautiskajām prasībām ir izveidots vides radiācijas monitoringa tīkls kā vides monitoringa sastāvdaļa. Šajā attēlā var redzēt radiācijas drošības centra radiācijas monitoringa stacijas, kuras nodrošina gamma dozes jaudas mērījumus. Kopā Latvijas teritorijā ir izvietotas 20 spektrometriskās monitoringa stacijas. Tāpat ir divas ūdens monitoringa stacijas, kuras izvietotas Daugavā. Dati tiek atjaunoti tik pēc 10 minūtēm, un sabiedrībai šie rezultāti, dozes jaudas mērījumi, ir pieejami valsts vides dienesta tīmekļa vietnē. Un tālāk atsevišķi aplūkosim dažādu apstarošanas situāciju uzraudzību. Primāri ir svarīgi nodrošināt operatoru, kuri veic darbības ar avotiem uzraudzību. Tā ir plānota apstarošanas situācija. Un atbildīgā iestāde ir Valsts vides dienesta radiācijas drošības centrs, kas operatoriem izsniedz licences un reģistrācijas apliecības, kā arī veic pārbaudes objektos. Vienlaikus uzraudzībā piedalās Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un pašvaldības, kuri teritorijās atrodas radioaktīvie avoti, veicot rīcības plānu radiācijas avārijās izvērtēšanu un saskaņošanu. Šāda rīcības plāna ir jāizstrādā tikai radioaktīviem avotiem, kuru skaits ir neliels. Tāpat arī Valsts drošības dienests ir iesaistīts uzraudzībā, nodrošinot noteiktu objektu fiziskās aizsardzības plānu saskaņošanu. Attiecībā uz medicīniskās apstarošanas jomu iesaistās arī Veselības inspekcija, Zāļu valsts aģentūra un Nacionālais veselības dienests, saskaņā ar ārstniecības likumu no tā izrietošajiem noteikumiem. Atsevišķi ir jāatzīmē LVģMC, kas nodrošina darbinieku, kuri strādā ar avotiem individuālo dozimetriju, izsniedzot termoluminiscentos dozimetrus, TLD, un nodrošina radiācijas mēriekārtu kalibrēšanu. Esošās apstrošanas situācijās Latvijā tiek vērtēts preču drošums no radiācijas viedokļa. Uzraudzībā ir iesaistīts vairākas institūcijas atbilstoši to kompetencē. Situācijās, ja ir aizdomas par preču drošumu no radiācijas viedokļa, tad institūcijas kontrole veic sadarbībā ar radiācijas drošības centru. Dzeramā ūdens kontrole, ja ir informācija par problēmām, veic Veselības inspekcija sadarbībā ar RDC. Savukārt LVģMC vides monitoringa programmas ietvaros veic dzeramā ūdens monitoringu.
Ievērojot, ka Latvijā nav objektu, kas var radīt radioaktīvo piesārņojumu, kā arī nav problēma ar dabiskajiem starojuma avotiem, tad dzeramā ūdens radioaktivitātes monitorings tiek īstenots tikai atsevišķās vietās. Pašā apstarošanas situācija ir avārija vadījumā. Gatavības un rīcības radiācijas avāriju pasākumos nodrošināšanā ir iesaistīts ļoti daudzas institūcijas. Atbildības ir noteikts valsts civilās aizsardzības un citos normatīvajos aktos. Radiācijas drošības centrs ir nacionālais kontaktpunkts, kā arī nodrošina situācijas novērtējumu, izpēti un arī gatavo ieteikumus institūcijām un sabiedrībai. Svarīga sadarbības iestāde ir LVģMC, kas atbild par radioaktīvo atkritumu pārvaldīšanu. Piedalās dezaktivizācijā, kā arī nodrošina meteoroloģisko informāciju radiācijas avāriju prognozēšanai. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests nodrošina institūciju un sabiedrības apziņošanu, kā arī piedalās avāriju pārvaldībā uz vietas. Paldies Dacei un Mārītei par sagatavotajām prezentācijām. Un tālāk izstāstīšu par galvenajām aktualitātēm saistībā ar radiācijas drošības centra izstrādātajām vadlīnijām operatoriem, jaunāko informāciju mājaslapā, izmaiņām tiesību aktos un arī pieminēšu dažādas starptautiskās aktualitātes radiācijas drošībā. Būtiskākās aktualitātes šogad bija saistīts ar grozījumiem likumā par radiācijas drošību un kodoldrošību un jauna licencēšanas noteikuma spēkā stāšanos 1. Februārī. MK noteikuma numurs 65 – darbība ar ionizējošā starojuma avotiem paziņošanas, reģistrēšanas un licencēšanas noteikumi. Tāpat izmaiņas licencēšanas kārtībā paredz, ka no šī gada sākuma visi iesniegumi ir iesniedzami e-pakalpojumā. Tā kā mainījās licencēšanas noteikumi, mūsu 1. Februāru aktualizējām arī RDC vadlīnijas. Satvainojos, neliela tehniska problēma. Tā kā mainījās licencēšanas noteikumi, mūsu 1. Februāru aktualizējām arī RDC vadlīnijas, kurās skaidrot iesnieguma aizpildīšanu un iesniegumam pievienojamo dokumentu saturs. Vadlīnijās numur 7, kas attiecas uz visiem operatoriem, un atsevišķi izmaiņas arī vadlīnijās numur 8 tieši zobārstniecības operatoriem. Aprīļa seminārā par izmaiņām licencēšanas kārtībā un papildus stāstījām arī par iesniegumu iesniegšanu e-pakalpojumā un rādījām jauno VVD tīmekļu vietni. Šodien seminārā neatkārtosim vēlreiz informāciju par licencēšanas kārtību, bet tos operators, kas nepagūp piedalīties šī gada aprīļa seminārā, aicinām izmantot iespēju un noklausīties semināru ierakstu. Šo visu informāciju atradīsiet VVD mājaslapā sadaļā operatoriem darbam ar ionizējošā starojuma avotiem. Un vispirms par RDC vadlīnijām operatoriem. Kā jau minēju, aktualizējām licencēšanas vadlīnijas, kā arī sagatavojām jaunas vadlīnijas numuru 10 par darbinieku iedalīšanu AVB kategorijā, par ko nākamajā prezentācijā stāstīs mana kolēģa. Tāpat jāpiemin, ka šī gada jūnijā ir aktualizēts vadlīnijas medicīniskajā apstarošanā par diagnostikas standarta līmeņiem. Vadlīnijām saglabājas tas pats numurs, numur 6, bet pievērsiet uzmanību, ka jaunākā ir 4. Versija. Savukārt pagājušā gada nogalē tika izstrādāts arī vadlīnijas kodolmedicīnā, par kurām stāstīsim arī šodienas semināru otrajā daļā. Attēlā var redzēt, kā VVD mājaslapā izskatās vadlīniju sadaļa. Atsevišķi vadlīnijas licencēšanā un reģistrēšanā, vadlīnijas medicīniskajā apstarošanā un arī semināru un izdevas materiālu. Šajā trešajā blokā būs pieejams arī šodienas semināru video ieraksts un prezentācijas. Turpinot par RDC vadlīnijām operatoriem, un vēl jāņem vērā, ka šomēnes esam sagatavojuši un mājaslapā publicējuši informatīvu materiālu operatoriem par rentgena iekārtu likvidēšanu. Tā kā izmaiņas licencēšanas noteikumos paredz, ka rentgena iekārtu drīkst likvidēt arī pats operators, kas to lietojas savā darbībā, aicinām pirms likvidēšanas iepazīties ar šo materiālu, lai uzzinātu, kuri jānodod likvidēšanas laikā radušies atkritumi. Tāpat esam aktualizējuši bukletus par radiācijas drošības atbildīgo personu lomām un pienākumiem. Un varbūt atcerēsieties, 2019. gadā
Tik izstrādāti divu veidu bukleti – zaļā krāsā nemedicīniskajā apstarošanā un violetā krāsā medicīniskajā apstarošanā par operatoru, darbu vadītāju, radiācijas drošības ekspertu lomu. Bukletus šogad aktualizējām, jo mainījušies licencēšanas noteikumi un spēkā stājušies jauni ekspertu noteikumi, par kuriem arī šodien stāstīsim. Bukleti ir pieejami pie semināru un izdevas materiāliem VVD mājaslapā. Un vēl svarīgi pieminēt, ka esam aktualizējuši vadlīnijas numur 1 par ekspertu atzinumu, bet šīs vadlīnijas vēl nav pieejamas mājaslapā, jo tās apspriežam ar pašiem ekspertiem un operatoriem, kas ir ieinteresēti. Ja vēl kādiem operatoriem, kas šodien klausās semināru, arī ir interese izskatīt un komentēt vadlīniju projektu vai piedalīties kopīgā sanāksmē, lūdzu sazinieties ar mani, Agnese Aizpuriete. Un pabeidzot jaunumus, kas saistīti ar vadlīnijām, vēl svarīgi, ka šogad Latvijas vidas aizsardzības fonda projekta ietveros ir izstrādātas divas jaunas vadlīnijas. SIA-ADR.lv sagatavojas vadlīnijas par radioaktīvo materiālu transportēšanu. Lai operatoriem, uz ko tas attiecās, būtu vieglāk sekot līdz starptautisko prasību īstenošanai. Savukārt akciju sabiedrība inspekta Latviju sagatavojas vadlīnijas par radiācijas drošības prasību ievērošanu, lietojot rentgena defektoskopijas iekārtas. Abas vadlīnijas publicēsim mājaslapā vēl šogad. Kā jau pieminēju, šogad būtiski mainījās arī VVD mājaslapa, par ko detalizētāk var noklausīties aptīļu semināru video ierakstā. Bet šeit izstāstīšu, kas tad jauns ir tieši kopš aprīļa. Nelielam atgādinājumam, ka RDC dažādi veidi informāciju ir apkopojusi sadaļā operatoriem darbam ar jonizējošā starojuma avotiem. VVD mājaslapā ieejot rādās trīs informācijas bloki un kreisajā pusē blokā noderīgi ir atrodami šī sadaļa operatoriem. Tāpat svarīgs ir e-pakalpojumu portāls, ko atradīsiet vidējā blokā pakalpojumi kā pirmo. Pie tiesību aktu uzskaitījumu, kur pieejam aktīvi linki uz likuma.lv portālu, šogad esam papildinājuši informāciju par starptautiskajiem līgumiem, kas attiecas uz Latviju. Līdzīgi kā regulāri aktualizējumu mājaslapā ievietoto radiācijas drošības ekspertu sarakstu, jo katru gadu nav klāt kāds jauns eksperts un kāds vairs nav aktuāls, tikko esam aktualizējuši arī akreditēto institūciju sarakstu. Tās ir inspicēšanas institūcijas un laboratorijas, kam ir spēkā esoši Latvijas Nacionālā akreditācijas biroja akreditācija, un šīs institūcijas var veikt medicīnas un zobārstniecības rentgeniekārtu tehnisko parametru un elektrodrošības pārbaudes, kā arī citu jonizējošā starojuma avotu darba vietas monitoriņu. Ņemot vairāk institūcijas, kam akreditācija atcelta, nav tiesības veikt šādas pārbaudes un sniegt jums kā operatoriem nepieciešamos pakalpojumus, aicinām sekot līdz akreditēto institūciju sarakstam un institūcijām atļautajām darbībām. Pārbaudiet, vai jums nav noslēgts līgums ar institūciju, kam akreditācija apturētu vai atcelta. Un tāpat vēlamies vērst jūs uzmanību, ka saņemot pakalpojumu no inspicēšanas institūcijas vai laboratorijas, arī jums kā pakalpojumu saņēmējiem ir atbildība un tiesības pārbaudīt, vai pārbaužu pārskatos ir LATAK akreditācijas logo, vai pārskatos nav kļūdas un nepilnības, un vai ir sniegts slēdziens par pārbaudīto parametru atbilstību noteikumiem. Vēl mājaslapā ir atsevišķa sadaļa informācijai iedzīvotājiem, kur esam ievietojuši jautājumus un atbildes par radiāciju, materiālu par vēsturiskiem priekšmetiem ar paaugstinātu starojumu, Latvijas tūmā esošajām atomelektrostacijām un arī rīcību radiācijas avārijās. Šī informācija jums visticamāk nav aktuāla ikdienas pienākumu veikšanai, bet kā iedzīvotājiem arī jums tā varētu būt interesanta. Par izmaiņām tiesību aktos stāstīšu īsi. Jo izmaiņām likumā un jaunajiem licencēšanas noteikumiem bija veltīts vesels seminārs aprīlī. Savukārt par jaunajiem ekspertu noteikumiem numur 433 stāstīšu aiznākamajā prezentācijā. Pie MK noteikumu numur 149, kas ir noteikumi par aizsardzību pret jonizējošo starojumu, izmaiņām ir jāpiebilst, ka tika aktualizēti noteiktie limiti augstas radioaktivitātes slēgtiem starojuma avotiem, kas angliski zinām kā HAS avoti. Un šī gada jūlijā pieņemt arī jaunu noteikumu numur 464 par finanšu nodrošinājumu darbībām ar augstas radioaktivitātes slēgtiem jonizējošā starojuma avotiem. Savukārt par plānotajām izmaiņām noteikumos, bet kas vēl nav oficiāli apstiprināts un nav zināms, vai visas šīs izmaiņas arī tieši šādā veidā varēsim ieviest,
Pirmkārt, ir pieminami MKA noteikumi numur 219 par obligātajām veselības pārbaudēm. RTC strādā pie priekšlikumiem iekļaut kontraindikācijas, kad nevar veikt darbības ar jonizējošā starojuma avotiem, kā arī piedāvāts mainīt veselības pārbaužu veikšanas regularitāti uz 3 gadiem. Projekts ir vēl tikai nodots sabiedriskai apspriedēji un pēc viedokļa apkopošanas vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija izvērtēs tos un tad virzīs saskaņošanai ar citām ministrijām. Savukārt MKA noteikumos numur 1284 par darbinieku apstarošanas un kontrolas kārtību RDC gatavo priekšlikumus, lai vienkāršotu darbinieku apstarošanas kārtību, izvērtējot, vai visiem darbiniekiem ir nepieciešams obligāts dozimetrs, atsakoties no dozu uzskaits grāmatiņām un nosakot, ka darbinieku dozes varēs reģistrēt arī elektroniski katrs operators. Samazinot darba vietas monitoringa veikšanas biežumu, tātad darba vietas monitoringu varēs veikt retāk, bet šīs izmaiņas galvenokārt skars slimnīcas un nemedicīnas operators, jo zobārstniecībā jau šobrīd darba vietas monitorings jāveic tikai reizi 5 gados. Šajos noteikumos ir plānots atrunāt arī prasības viesstrādnieku, jeb ārējo darbinieku, kam ir cits darba devējs, bet kuri veic darbības operatoru kontrolētajā teritorijā. Dozu uzskaita atbilstoši Eiropas direktīvas prasībām. Un vēl pieminām MKA noteikumu numur 508, kas nosaka fiziskās aizsardzības prasības. Šajos noteikumos vēl turpinām darbu pie izmaiņām, lai fiziskās aizsardzības prasības būtu attiecināmas tikai uz radioaktīviem avotiem, bet ne uz rentgeniekārtām. Bet uzsveru vēlreiz, ka šīs ir plānotās izmaiņas un pie tām darbs vēl turpinās. Tālāk izstāstīsim par starptautiskajām aktualitātēm un iespējām, ko aicinām izmantot. Sākumā esam uzskaitījuši jaunākās starptautiskās atomenerģijas aģentūras vadlīnijas. Protams, jārēķinās, ka vadlīniju tulkojums latviski nav pieejams, bet, ja paskatīsieties, varbūt dažas no šīm ir pieejamas arī krievu valodā, ne tikai angļu valodā. Piemēram, šogad ir izdotas jaunas vadlīnijas par radiācijas drošības prasību ievērošanu veterināru medicīnā, par darbinieku aizsardzību radiācijas objektu demontāžā un likvidēšanā. Atsevišķi arī tieši par lineāro pātrinātāju demontāžu un likvidēšanu, jo pātrinātājām, to lietojot virs 10 megaelektronu voltiem, var tikt ģenerēti neitroni un veidoties paliekoša radiācija. Tāpat ir vadlīnijas, kas noderīgas operatoriem tieši radioaktīvo avotu saturošu līmeņu rāžu lietošanā. Savukārt, medicīniskās apstarošanas jomā ir vērts pievērst uzmanību kodolmedicīnas resursu rokas grāmatai. Vadlīnijām par radiācijas drošību ciklotronā un konkrēti darbībās ar fluoru F18 saturošiem radiofarma preparātiem, kā arī vadlīnijām par medicīnas fiziķiem. Papildus starptautiskās atomenerģijas aģentūras vadlīnijām aģentūra ir izstrādājusi arī e-apmācību jeb online apmācību rīkus, piemēram par radiācijas drošību un par zobārstniecības izmeklējumu veikšanu, par diagnostikas standarta līmeņiem medicīniskajā apstarošanā, atsevišķs e-apmācību kurs tieši invazīvajā radioloģijā. Tāpat neatkarīgi no darbības jomas visiem operatoriem noderīgs ir apmācību materiāls par darbinieku aizsardzību no jonizējošā starojuma. Un, ja kādam aktuāli, arī e-apmācības par dabiskajiem radioaktīvajiem materiāliem, piemēram, radona gāzi vai celtniecības materiāliem. Dažām no šīm apmācībām vispirms ir nepieciešams izveidot nukleus kontu, bet par to varat konsultēties ar RTC projektu koordinātoru Andri Romanu. Šeit piemērs, kā izskatās e-apmācības zobārstiem. Un šeit parādīts, kā izskatās invazīvās radioloģijas materiāli. Un ļoti būtiski ir dažādu starptautisko organizāciju piedāvātie bezmaksas webināri par radiācijas drošības tēmā. Starptautiskā atomenerģijas aģentūra organizē webinārus, kas noderīgi gan medicīnas, gan nemedicīnas operatoriem. Un šeit uzskaitīts vēl 3 organizācijas, kas regulāri piedāvā webinārus tieši saistībā ar medicīniskās apstarošanas aktualitātēm. Svarīgi, ka šajos linkos atradīsiet ne tikai informāciju par jauniem webināriem, bet arī notikušo webināru video ierakstus, ko varat noskatīties jums piemērotā laikā. Un īpaši vēlos pieminēt EFRS webinārus, kur šobrīd notiek webināru sērija par radioterapijas tēmu. Noteikti pasakojiet līdzi. Un, piemēram, mēs aicinām izmantot iespēju un noskatīties februārī notikušo webināru par radiācijas drošības kultūru.
Tāpat aprīlī bija webinārs tieši par rentgena defektoskopijas tēmu. Citi no šiem webināriem būs noderīgi tieši medicīniskās apstrošanas jomas operatoriem, kā diagnostikā, tā terapijā un kodolmedicīnā. Savukārt Latvijā šī gada jūnijā tika organizēti tiešsaistes kursi, kuros kā lektori piedalījās citu valstu speciālisti un Ilze Apiņa no Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas. Līdzīgi tiešsaistes kursi, bet kodolmedicīnā ir plānoti šī gada novembrī. Un visiem operatoriem varētu būt interesanti, ir pieejama Salaspils reaktora virtuālā tūra LVGMC mājaslapā. Nobeigumā vēl izmantošu iespēju izstāstīt par operatoru aptauju. Kā jau programmā redzējāt, semināra pirmās daļas nobeigumā bijām plānojuši prezentēt operatoru aptaujas rezultātus, bet, diemžēl, saņēmām pārāk maz atbilžu. Aptauju Latvijas vidas aizsardzības fondu projektu ietvaros nodrošina Latvijas fakti, un iespējams pie jums Latvijas fakti jau vērsās, tāpat arī kopā ar informāciju par šo semināru septembrī jums visiem izsūtīju linku aptaujas aizpildīšanai. Aicinām jūs būt atsaucīgiem un arī šodien aizpildīt aptauju. Tā nav klientu apmierinātības aptauja, kādas iepriekš esam lūguši pildīt, bet gan aptauja tieši par jūsu zināšanu pašnovērtējumu un informācijas pieejamību. Tikai ar jūsu iesaistu un atsaucību sasniegsim pietiekam atbilžu skaitu un varēsim uzlabot informācijas pieejamību radiācijas drošībā un arī plānot nākamos pasākumus. Lūgums Andrim čatā ielikt aizpildāmo saiti. Aptauju var pildīt arī vairāk vienu operatoru darbinieku. Lūdzu, esiet atsaucīgi un šonedēļ vēl varam padalīties ar kolēģiem un aicināt līdz 15. oktobrim piedalīties aptaujā. Kad būsim ieguvuši pietiekamu atbilžu skaitu, aptaujas rezultāts un secinājumus publicēsim mājaslapā pie semināru un izdales materiāliem. Paldies par uzmanību! Un turpinājumā došu vārdu Radiācijas drošības centra inspekcijas daļas vadītājai Lindai Meisterei par Radiācijas drošības centra jaunākajām sagatavotajām vadlīnijām un par darbinieku iedalīšanu A un B kategorijā. Īpaši aicinām darbu vadītājus un darbiniekus pievērst uzmanību, kā pareizi pamatot darbinieku iedalīšanu A vai B kategorijā. Labdien! Šajā prezentācijā mēs apskatīsim Valsts vidas dienesta Radiācijas drošības centras izstrādātās vadlīnijas par darbinieku iedalīšanu A vai B kategorijās. Vadlīnijas numuru 10 ir apstiprināts šī gada 23. martā un ir pieejamas Valsts vidas dienesta tīmekļa vietnē kopā ar citām licencēšanas un reģistrēšanas vadlīnijām. Vadlīnijas izstrādājām, lai veidotu vienotu pieeju darbiniekiem un darbinieki, kas veic darbības ar ionizējušā starojuma avotiem, iedalīšanai A vai B kategorijā. Vadlīnijas ir palīgmateriāls operatoriem, lai veicinātu izpratni par darbinieku aizsardzību no radiācijas atkarībā no veicamajām darbībām ar ionizējušā starojuma avotiem un skaidrot nepieciešamību un iespējas darbinieku iedalīšanai kategorijās. Darbinieku iedalīšanai A vai B kategorijā nepieciešamos sagatavošanās darbus un pamatojumu izstrādāšanu veic darbu vadītājs. Primāri ir jāizvērtē katra darbinieka atrašanās vieta, veicot savu darba pienākumus un veicamie pienākumi. Īpaši rūpīgi izvērtējums jāveic attiecībā uz pārvietojamām rentgena iekārtām, papildus pievēršot uzmanību ionizējušā starojuma avotu pozicionēšanai un citiem faktoriem. Nākamā rīcība no darba vadītāja puses ir teorētiski aprēķināt paredzamo gada dozu darbiniekam. Piemēram, izmantojot darba vietas monitoringu pārskatu, kā arī informāciju no eksperta atzinuma. Gadījumos, ja darbinieks strādā ar vairākiem ionizējušā starojuma avotiem, paredzamā doze darbiniekam jārēķina, summējot atsevišķās darba vietās paredzamās dozes, ņemot vairāk katrā vietā pavadīto laiku. Šajā gadījumā ir arī pieļaujama neliela atkāpe, lai vienkāršotu aprēķinu vairāk avotu gadījumā. Ir pieļaujams, ka darba vadītājs izvēlas ionizējušā starojuma avotu ar lielāko radioaktivitāti vai dozes jaudu un veic aprēķinu tam, pieņemot, ka darbinieks strādā tikai ar šo avotu. Šajā gadījumā darba vadītājs darbinieku pavadīto laiku pie individuāliem ionizējušā starojuma avotiem summē un dozes aprēķinā izmanto kopējo pavadīto laiku attiecībā uz šo ionizējušā starojuma avotu. Un visbeidzot svarīgi, ka darba vadītājs pārbauda, vai saņemtā gada doze nepārsniedz limitus.
Darba vadītājs, izmantojot termoluminescento dozimetru pārskatus, ierakstu dozu uzskaites grāmatiņā vai citādi uzskaitīto darbinieku saņemto dozu, pārbauda, vai darbinieku saņemtā gada doze nepārsniedz 6 milizīvertus vai ekvivalentās dozes pakārtotos limitus. Ja darbinieks strādā ar vairākiem ionizējušās starojiem avotiem, saņemtā doze jāpārbauda, ņemot vērā visus darbinieku dozimetrus. Piemēram, ja darbinieki operatori atsevišķās struktūra vienībās, katrā piešķirt savus dozimetrus. Nosakot darbinieku kategoriju, jāņem vērā paredzamā efektīvā doze, kas atkarīga no šādiem faktoriem un elementiem. Ionizējušā starojuma avota, ar kuru strādā darbinieks, stacionārās aizsargbarjeras biezums, papildus izmantotā aizsardzība, tie varētu būt individuālie aizsardzības līdzekļi, mobilās aizsargsienas un citi palīgi līdzekļi. Darbinieku darba vieta, attālums, pozīcija pret ionizējušo starojuma avotu. Darbinieka atrašanās laiks darba vietā, dozes jauda darba vietā un visbeidzot ionizējušā starojuma avota noslogojumus. Un ņemot vērā visus šos iepriekš minētos faktorus, atbilstoši paredzamajai apsarošanai, darbu vadītājs iedala darbiniekus A vai B kategorijā. Kas tad ir šīs te A vai B kategorijas? Tātad A kategorijas darbiniekiem paredzamā efektīvā doze var pārsniegt 6 milizīvertus gadā, vai ekvivalentās dozes var būt par 30 daļām lielāka nekā noteiktie ekvivalentās dozes pakārtotie limiti. Savukārt B kategorijas darbiniekiem paredzamā efektīvā doze nevar pārsniegt 6 milizīvertus gadā, vai ekvivalentā doze nevar būt par 30 daļām lielāka nekā noteiktie ekvivalentās dozes pakārtotie limiti. Turpinājumā par to, kādi vispārējie principi pamatojumi darbinieku iedalīšanai šajās kategorijās, ko iepriekš uzskaitījām. Tātad izvērtējums jāveic katram darbiniekam individuāli, novērtējot darbinieku paredzamo gadu dozu konkrētajā darba vietā, atbilstoši darbinieku noslodzēji jeb atrašanās laikam. Izvērtējumā var izmantot darba vietas monitoringa pārskatu datus vai radiācijas drošības eksperta vai medicīnas fizikas eksperta atzinumus, kā tas tika iepriekš minēts. Bet būtiski, ka jāpievērš uzmanība, vai norādītā noslodze ir atbilstoša konkrētajam darbiniekam un nepieciešamības gadījumā. Aprēķinātā gada doze darbinieka darba vietā jānosaka proporcionāli šajā vietā reāli pavadītajam laikam. Otrkārt, katram darbiniekam jāizvērtē iepriekšējā periodā saņemtā gada doze, kas nomērīta ar individuālo termoluminescento dozimetru vai personālo elektronisko dozimetru. Ja darbinieks strādā pie vairākiem operatoriem, būtiski ir ņemt šo faktu vērā. Izskatot termoluminescento dozimetru dozu uzskaites datus, jāņem vērā, ka darbiniekam var būt vairāki individuālie dozimetri, ko izsnieguši vairāki operatori. Šajā gadījumā jāņem vērā, ka ir iespējams situācijas, ka Valsts vidas dienas radiācijas drošības centrs saņemot informāciju no Latvijas vidas ģeoloģijas un metroloģijas centra par darbinieku saņemtajām dozām, konstatējot, ka darbinieku visu izsniegto dozimetru rādījumu summa sasniedza vai pārsniedza 6 milizīvertus gadā, Valsts vidas dienas radiācijas drošības centrs var noteikt operatoram mainīt darbinieku kategoriju. Vadlīnijās ir sniegta arī informācija un uzskaitījums par biežāk sastopamajām darbībām ar ionizējušā starojuma avotiem un jomām, kurās darbinieki var tikt uzskatīti par A kategorijas darbiniekiem. Šim uzskaitījumam par pamatu ņems mūsu kaimiņu valsts Somijas regulātors TUK izstrādātās vadlīnijas. Tabulā ir uzskaitītas situācijas, kuras norāda uz ticamu iespēju, ka darbinieks būs nepieciešams iedalīt A kategorijā, ņemot vērā veicamās darbības riskus. Kā piemēram, diagnostiskajā medicīnā attiecībā uz invazīvo radioloģiju un operāciju zālē izmantojamām rentgena diagnostikas iekārtām. Tāpat radioterapijā un kodolmedicīnas terapijā, kur veic darbības ar radionuklīdiem. Arī, piemēram, veterināra medicīnā tie darbinieki, kas apstarošanas laikā strādā kontrolu zonā ar pārvietojamamām iekārtām. Protams,
darbinieki, kas nodrošina radioaktīvo avotu vai to saturošu iekārtu uzstādīšanu, remontu un apkopes. Vienlaiks jāatceras, ka varbūt arī atsevišķas situācijas, kā jonizējušā starojuma avotu lietošanas ierobežojumi vai maz darba noslodze, kad iespējams pamatot tabulā uzskaitīto darbinieku iekļaušanu B kategorijā, veicot pamatotu saprēķinus. Papildus prezentācijā minētajām vadlīnijās jūs varat atrast arī piemērs pamatojumam darbinieku iedalījumam B kategorijās, kas ļaus gūt ieskatu par aprēķinu metodēm un izmantojamiem datiem šāda aprēķina veikšanai. Paldies! Paldies, Lindai, par iepazīstināšanu ar RDC vadlīnijām operatoriem. Un pirms turpinām ar nākamo prezentāciju par jaunajiem ekspertu noteikumiem, lūdzam dalībniekus atbildēt uz interaktivitātes jautājumu numuru 2. Ja uzmanīgi klausījāties Lindas prezentāciju, tad zināsiet, vai darbinieku iedalīšana B kategorijā veic pamatojoties tikai uz saņemto dozu. Paldies dalībniekiem, kas iesaistās, un turpinām ar nākamo prezentāciju. Prezentācijā sniegsim informāciju par radiācijas drošības ekspertu un medicīnas fizikas ekspertu noteikumiem numur 433. Noteikumi tika pieņemti 2021. gada 29. jūnijā un stājās spēkā dažas dienas vēlāk 1. jūlijā. Noteikumos ir trīs galvenās sadaļas, kuras apskatīsim arī šajā prezentācijā. Ekspertu sertificēšanas kārtība, ekspertu pienākumi un ekspertu atzinumu saturs. Apskatīsim prasības, kas jāzina ne tikai ekspertiem, bet arī operatoriem, kuri izvēlās ekspertu un saņem no ekspertu pakalpojumus. Pirms runājam par jaunajiem noteikumiem, jāatzīmē, ka arī likumā par radiācijas drošību un kodoldrošību 2020. Gada nogalē tika veikti grozījumi papildinot radiācijas drošības centra funkcijas ar ekspertu sertifikātu izsniegšanu. Līdz šim noteikumos numur 149 bija noteikts, ka to veic radiācijas drošības un kodoldrošības ekspertu atestācijas komisija. Komisijas sastāvs bija noteikts ar varam rīkojumu, bet šajos noteikumos arī 29. jūnijā ir veikti grozījumi, izslēdzot prasības. Savukārt, jaunajos noteikumos numur 433 paredzēts, ka RDC pieņemot lēmumu par sertifikātu izsniegšanu vai atteikumu izsniegt sertifikātu, ja nepieciešams konsultējas ar nozares institūcijām, profesionālajām asociācijām, biedrībām, nodibinājumiem, izglītības iestādēm vai zinātniskajām iestādēm. Radiācijas drošības ekspertu un medicīnas fizikas ekspertu definīcijā ir kopējas prasības. Tā ir persona, kur ir izgājusi apmācības un kurai ir zināšanas un pieredze, lai sniegtu konsultācijas, bet atšķiras uzsvars, kādos jautājumos katrs no ekspertiem sniedz konsultācijas. Radiācijas drošības eksperts konsultē ar aizsardzību pret jonizējošo starojumu saistītos jautājumos ar mērķi nodrošināt cilvēku efektīvu aizsardzību, bet medicīnas fizikas eksperts ar radiācijas fiziku saistītos jautājumos medicīniskās apstarošanas jomā. Apskatīsim prasības izglītībai un pieredzei, kurām jāatbilst, lai varētu kļūt par ekspertu. Attiecībā uz izglītību nav ierobežota konkrēta joma, piemēram, dabas zinātnes vai medicīna, bet ir noteikts tikai izglītības līmenis. Jo augstāks ir izglītības līmenis, jo mazāk ir minimālā pieredze, kas tiek prasīta. Ir noteikts gadu skaits, cik vispār jābūt pieredzēji darbā ar jonizējošā starojuma avotiem. Līdzīgi kā licencēšanas noteikumos ir prasības darbu vadītājam. Un ar šiem jaunajiem noteikumiem ir precizēts, ka bez vispārējas pieredzes jābūt arī noteiktam gadu skaitam, veicot vai vadot tieši tās darbības, tieši ar tādiem avotiem, kā vēlas saņemt eksperta sertifikātu. Tātad, ja ir maģistra grāds, jābūt vismaz 10 gadu pieredzei vispār ar jonizējošā starojuma avotiem, kā arī 5 gadu pieredzei tieši tajos sertifikācijas virzienos un jomās, kurās tiek pieprasīts eksperta status. Vēl iepriekš noteikumos numur 149 uz eksperta statusu varēja pretendēt arī personas bez augstākās izglītības, bet šajos noteikumos tas vairs nav paredzēts. Savukārt personām ar doktora grādu bija nepieciešama vismaz 7 gadu pieredze, kas tagad samazināta līdz 5 gadiem.
Jāņem vērā, ka radiācijas drošības eksperts var būt medicīnas un nemedicīnas jomā, kā arī līdz šim tika izsniegt certifikāti, bet tagad šī pieeja ir atrunāta noteikumos. Vairs nav atsevišķi izdalīts radiācijas drošības un kodoldrošības eksperts, bet darbības ar kodolmateriāliem ir paredzētas kā viens no certifikācijas virzieniem. Un jāpatur prātā, ka radiācijas drošības eksperts medicīnā nav tas pats, kas medicīnas fizikas eksperts, jo atšķiras pienākumi, ko katrs eksperts veic. Protams, var būt situācija, ka ekspertam ir pieredze, kas atbilst abu statusu saņemšanai. Un vēl arī medicīnas fiziķis arī nav tas pats, kas medicīnas fizikas eksperts. Apakšā zilā rāmītī ir skaidrojums, ka certifikācijas virziens, tātad ir ionizējošā starojuma avotu grupas, bet certifikācijas joma ir darbības, ko ar šīm avotu grupām eksperts ir kompetents veikt. Šeit arī daži piemēri, lai saprastu iedalījumu virzienos un jomās. Operatoriem šis iedalījums ir svarīgs, kad izvēlaties kādu no Latvijā pieejamiem apmēram 20 ekspertiem licencēšanas procesā vai konsultācijām par kādiem konkrētiem jautājumiem. Nemedicīnā atsevišķi ir izdalīti kodolmateriāli, valsts nozīmes objekti, radioaktīvi avoti, kas tālāk iedalās slēgtos un vaļējos, kā arī atkarībā no avota radioaktivitātes. Radioaktīvo vielu nesaturoši avoti ietver pātrinātājus, lielajaudas rūpnieciskās rengeniekārtas, rengena defektoskopijas iekārtas, kas ir izdalīts atsevišķi jaunajos noteikumos, kā arī visas citas rūpnieciskās, pētnieciskās un bagāžas kontrolas rengeniekārtas. Savukārt, certifikācijas jomas tās ir darbības, ko eksperts ir kompetents veikt. Ietver kvalitātes nodrošināšanas dokumentu izstrādi darba vietas monitoringa veikšanu, vai radioaktīviem avotiem varētu būt arī citi kvalitātes mērījumi un konsultāciju sniegšanu. Vispār par pasākumiem aizsardzībai pret ionizējošo starojumu vai specifiskos jautājumos – transportēšanā, ražošanā, radioaktīvo atkritumu apsaimniekošanā un tā tālāk. Medicīnā avoti iedalās pēc pielietojuma. Brahiterapija, kodolmedicīna, radioterapija un radiodiagnostika, kas ietver arī zobārstniecības rengeniekārtas. Atsevišķi izdalīta medicīnisko rengeniekārtu lietošana cilvēku apstarošanai nemedicīniskās attēlveidošanas nolūkā. Tā ir jaunā licencējumā darbība no šī gada februāra. Kāpēc es stāstīju par certifikācijas virzieniem un jomām? Tas ir svarīgi ekspertiem un operatoriem. Jo eksperts pierāda savu pieredzi, ka ir veicis vai vadījis šādus darbus ar ionizējošā starojuma avotiem. Un tālāk jau pēc certifikāta saņemšanas tieši šajos certifikācijas virzienos un jomās eksperts drīkst sniegt operatoriem pakalpojumus. Informāciju par izsniegto certifikātu un arī eksperta kontaktus ievietojam mājaslapā 5 darbdienu laikā pēc certifikāta izsniegšanas. Certifikātu darbības termiņš vēl joprojām ir 5 gadi, un lai pagarinātu certifikātu 2 mēnešus pirms termiņa beigām ir jāiesniedz iesniegums, kā arī līdz šim. Jaunajos noteikumos ir iekļautas prasības certifikātu darbības apturēšanai un certifikātu anulēšanai. Esam nonākuši līdz nākamajai sadaļai par ekspertu pienākumiem. Ir iekļauti tādi 3 vispārīgi pienākumi, kas saistīti ar ētiku un saziņu. Ekspertam ir jānodrošina sniegtā eksperta atzinuma atbilstību faktiskajai situācijai operatoru kontrolētajā zonā. Eksperts savā profesionālajā darbībā nedrīkst radīt un paaugstināt riskus, kas rodas saistībā ar avotu neatbilstošu izmantošanu vai nepiemērotiem pasākumiem aizsardzībai pret ionizējošo starojumu. Un ekspertam ir jāinformē RDC, ja mainījusies kontaktinformācija, lai mājaslapā mēs varētu šo informāciju aktualizēt un eksperts vēl aizvien būtu sasniedzams operatoriem. Arī līdz šim tiesību aktos bija noteikti ekspertu pienākumi, jeb pakalpojumi, ko eksperti var sniegt operatoriem. Darba vietas monitoringa veikšanu, montāžas plāna saskaņošanu un eksperta atzinumu sagatavošanu. Kā arī medicīnas jomā ir noteikti papildus pienākumu medicīnas fizikas ekspertam un arī medicīnas fizikas eksperta nepieciešamās slodzes ārstniecības iestādēs. Jaunajos ekspertu noteikumos ir atrunāti jautājumi, par kuriem ekspertam jāspēj konsultēt saskaņā ar Eiropas komisijas direktīvas prasībām. Bet arī operatoriem šie jautājumi ir svarīgi, jo direktīva paredz līdzīgu punktu, ka operatoram šajos jautājumos ir pienākums konsultēties ar ekspertu.
Tātad radiācijas drošības eksperts konsultē par aizsardzības pret jonizējošo starojumu optimizāciju, tajā skaitā par dozu ierobežojumu noteikšanu. Tas nozīmē, ka tiesību aktos ir noteikti dozu limiti, kurus darbinieki nedrīkst pārsniegt 20 vai 6 milizīverta gadā, atkarībā no darbinieku kategorijas A vai B. Bet operatora pienākums ir darbinieku dozes samazināt cik iespējams, nosako dozes ierobežojumu, kuru darbiniekam nevajadzētu pārsniegt, piemēram 2 vai 5 milizīverti gadā vai jebkura cita vērtība, par kuru operators ir konsultējies ar ekspertu. Kontrols un pāraudzības zonas, darbinieku iedalīšana A vai B kategorijā, mērierkārtas, individuālai aizsardzības līdzekļi, darbībās, kur tas attiecas arī radioaktīvo atkritumu apsaimniekošanu. Eksperts konsultē par radiācijas negadījumu un avāriju novēršanu, sagatavotību un reaģēšanu avārijas situācijās, kā arī izmeklēšanu, analīzi un atbilstošu rīcību stāvokļu uzlabošanai, ja avārija notikusi. Eksperts konsultē par darbinieku apmācību un arī par īpaši aizsargājumiem darbiniekiem, kā grūtniecis un kodolmedicīnas darbībās arī ar krūti barojošas mātes. Tāpat radiācijas drošības eksperts konsultē par klīniskā audita veikšanu ārstniecības iestādēs, nu vismaz tik tālu, cik tas attiecas uz darbinieku un iedzīvotāju aizsardzību. Līdzīgi atrunāt arī jautājumu, kuros konsultē medicīnas fizikas eksperts par pacientu aizsardzības optimizēšanu, tajā skaitā diagnostikas standarta līmeņu piemērošanu, nejaušu vai neparedzētu medicīnisko apstarošanu, arī mēriekārtām, aizsarglīdzekļiem, apmācībām un galu galā klīnisko auditu. Svarīgi, kas iekļauts arī jaunajos ekspertu noteikumos numur 433, eksperti nepieciešamības gadījumā savstarpēji konsultējas. Šis konsultācija jomas, ko apskatījām, nav pilnīgi jaunas. Varbūt kāds atcerās 2019. Gadā izstrādātos bukletus par operatoru, darbu vadītāju un ekspertu pienākumiem un lomām, tad tur šīs konsultācijas jomas jau bija iekļautas. Šeit arī atgādinājumam no bukleta. Radiācijas drošības eksperta kompetencē vairāk ir darbinieku un iedzīvotāju aizsardzība, bet medicīnas fizikas eksperta – pacientu aizsardzība. Tomēr ekspertiem ir kopīgi jautājumi, kas pārklājas attiecībā uz jonizējošā starojuma avotiem kā tādiem, mēriekārtām, aizsarglīdzekļiem un, protams, aizsardzības aprēķiniem. Trešā sadaļa, ko apskatīsim, ir prasības eksperta atzinuma saturam. Vispirms jau jāņem vairāk arī licencēšanas noteikumos numur 65, kas stājās spēkā šī gada 1. Februārī, arī ir iekļautas prasības attiecībā uz eksperta atzinumu. Reģistrējumām darbībām ir nepieciešams sākotnējais eksperta atzinums, bet licencējumām arī atjaunots eksperta atzinums, lai varētu atkārtoti saņemt licenci reizi 10 gados. Eksperta atzinums nav nepieciešams licences saņemšanai radioaktīvo vielu nesaturošu avotu, tātad rentgeniekārtu un pātrinātāju, apkalpošanai, uzstādīšanai, remontam, demontāžai un likvidēšanai. Bet tātad visiem citiem ir nepieciešams arī radioaktīvo avotu apkalpotājiem, radioaktīvo avotu transportētājiem vai jonizējošā starojuma avotu darba vietas monitoringa un pārbaužu veicējiem. Prasības eksperta atzinumam ir iedalīts divos punktos. Kas jāņem vērā, sagatavojot atzinumu, un kas rakstiski jānorāda, jāiekļauj atzinumā. Šis prasības ir svarīgas arī operatoriem, jo pirmkārt operatoram ir jābūt gudram pircējam no eksperta saņemot šo pakalpojumu, bet operatoram arī jārēķinās, ka liela daļa informācijas par esošo situāciju un dati pašam operatoram būs jāiedod ekspertam, lai eksperts tālāk varētu tos izvērtēt. Atzinuma mērķis ir izvērtēt operatoru radiācijas drošības pasākumus, lai noteiktu, vai radiācijas drošības riski tiek kontrolēti, ievērojot tiesību aktos noteiktos limitus un ierobežojumus, kā arī, vai šie riski ir samazināti līdz saprātīgi sasniedzamam līmenim. Gatavojot atzinumu ir jāņem vērā, vai darbības ir pamatotas, vai avot eksploatācijas apstākļi atbilst ražotāju nosacījumiem, vai plānotās darbības ar jonizējošā starojuma avotiem nerada tiešus draudus darbiniekiem, iedzīvotājiem un videi. Un to pierāda ar aprēķiniem par darbinieku un iedzīvotāju paredzamo dozu, aizsarglīdzekļu aizsargspēju un arī citiem aprēķiniem. Atzinums neatiecas tikai uz katru jonizējošā starojuma avotu atsevišķi, bet gan uz visām veicamajām darbībām ar avotiem.
un pasākumu kopumu darbinieku un iedzīvotāju aizsardzībai. Tas ir īpaši svarīgi ir atjaunotā eksperta atzinuma sakarā, kas nepieciešams, lai atkārtotu saņemtu licenci. Atjaunotais eksperta atzinums nav nepieciešams atsevišķi katram ionizējošā starojuma avotam, bet vienā atzinumā var aptvert visus operatoru rīcībā esošos avotus un ar tiem saistīto izvērtējumu. Atzinumā ir jāapraksta pats avots, kā arī izvērtējums par potenciāliem apstarošanas gadījumiem un to rašanās iespējamību. Jāapraksta avota paredzētā izmantošana un tā lietošanas instrukcija, izvērtējot kļūdas, kas var rasties avota izmantošanā un šo kļūdu iespējamās sekas. Jaunu darbību gadījumā ir jāapraksta arī pamatojumu izvērtējums, bet uzmanīgi tāda prasība ir tikai darbībām, kas Latvijā līdz šim nav licencēts vai reģistrēts. Tāpat kontrolas un pāraudzības zonas, aizsarglīdzekļi ir jāuzskaita ražotāja nosacījumi un jāapraksta izvērtējums par to, vai nosacījumi ir ievēroti. Un atzinumā ir jānorāda aprēķinātā paredzamā ikgadējā ionizējošā starojuma doze darbiniekiem un iedzīvotājiem un jāizvērtē tās atbilstība limitiem. Ekspertam ir jāspēj lietot diferencēto pieeju un izvērtēt, vai visas prasības ir attiecināmas konkrētā ionizējošā starojuma avota gadījumā, ņemot vērā tā radītos riskus. Eksperta atzinuma zobārstniecības rentgeniekārtas lietošanai nav salīdzināms ar eksperta atzinuma kodolmedicīnas darbībām vai augstas radioaktivitātes slēgta starojuma avota lietošanai, glabāšanai un transportēšanai. Noslēdzot prezentāciju, aicinu iepazīties ar noteikumu prasībām un sekot līdz arī RDC vadlīniju aktualizēšanai. Paldies! Tālāk došu vārdu Radiācijas drošības centra licenšanu reģistru daļas ekspertei Jolantai Malnacei par ikgadējiem operatoru pārskatiem. Jolanta prezentācijā arī izstāstīs, kāpēc šī tēma ir svarīga visu jomu operatoriem, bet vairāk, protams, tām atbildīgajām personām kā darbu vadītājiem, kas tik tiešām sagatavo šos pārskatus. Pēc Jolantas prezentācijas apskatīsim pirms semināra saņemtos un semināra laikā jūs uzdotos jautājumus. Atgādinu un aicinu būt aktīviem un rakstīt jautājumus čatā. Labdien! Prezentācijā informēsim par operatoru ikgadējo pārskatu iesniegšanu e-pakalpojumā. Un mans uzdevums šodien būs atgādināt, kā pieslēgties e-pakalpojumam un kam pievērst uzmanību iesniedzot ikgadējos pārskatus. Sākšu ar to, kāpēc šī informācija ir svarīga jums kā operatoriem. Šī gada sākumā tika ieviests Radiācijas drošības centra e-pakalpojums ikgadēju operatoru pārskatu iesniegšanai, kā arī likumā par radiācijas drošību un kodoldrošību noteikts, ka pārskati obligāti iesniedzam e-pakalpojumā. Nu jau lielākai daļai no jums ir pieredze iesniegt pārskatus un mums savukārt Radiācijas drošības centram tos izskatīt. Līdz ar to prezentācijā apkopotas biežāk sastopamās kļūdas un neskaidrības, kam arī vēlamies pievērst jūsu uzmanību. Turklāt operatoriem jāgatavojas pārskatu iesniegšanai par 21. Gadu, respektīvi jāiesniedz nākamais pārskats līdz 22. Gada 31. Janvārim, ja ir bijušas jebkādas izmaiņas iepriekšējā gadā. Vēlamies pateikt paldies visiem, kur iesniedz pārskatus par 2020. Gadu. Kopumā saņēmām 517 pārskatus, no kuriem 275 pārskatos, kas sastāda 53% trūkumi netika konstatēti. Savukārt 242 pārskatos konstatējām nepilnības, par kurām attiecīgi 65 operatoriem izsūtījām e-pastus ar lūgumu pārskatu labot vai sniegt skaidrojumu. Daudziem no operatoriem arī zvanījām un konsultējām pa telefonu. Attēlā var redzēt arī piemēru dažādās jomās, cik operatori no kopējā operatora skaita iesniedza pārskatu. Tālāk prezentācijā pieminēšu arī situāciju, kad pārskatu drīkst nesniegt.
Šajā attēlā redzamas būtiskākās nepilnības un kļūdas, turklāt tās salīdzināts arī ar iepriekšējā gadā saņemtajiem pārskatiem, tādēļ varam redzēt nelielas tendences. Piemēram, pārskatos nav norādīta informācija par radiācijas drošības kursiem, datumu, kad tie izieti. Līdz ar to nebija iespējams arī pārliecināties, vai norādīto kursu termiņš beidzies. Līdzīgi arī ar obligātajām veselības pārbaudēm darbiniekiem. Medicīnā un zobārstniecībā apmēram 30 gadījumos novērojām, ka nav aizpildīta informācija par tehnisko parametru pārbaudēm, bet tas saistīts ar e-pakalpojumu specifiku, uz ko vērsīšu uzmanību vēlāk prezentācijā. Tālāk svarīgi, ka no visiem 517 pārskatiem, ko saņēmām, 116 gadījumos tie e-pakalpojumā tika kļūdaini iesniegti fiziskas personas, nevis operatora, jeb uzņēmuma vārdā. Prezentācijā atgādināšu, kā pareizi pārskatu iesniegt e-pakalpojumā. Plašāku informāciju par e-pakalpojumiem sniedzām jau šī gada aprīļa seminārā. Par jauno licencēšanas kārtību, kā arī mājaslabā pieejama e-pakalpojuma rokas grāmata un mūsu sagatavotās video pamācības. Pieslēgšanās e-pakalpojumiem notiek valstsvides dienesta mājaslapā, tomēr saprotam, ka reti, kuram gribās lasīt šīs pamācības, kā arī saprotam, ka visi esat aizņemti ar ikdienas gaitām, līdz ar to neskaidrību vai jautājumu gadījumā, aicinām zvanīt uz radiācijas drošības centra licenšu un reģistru daļu. Atgādinām, ka pieslēdzoties e-pakalpojumiem valstsvides dienesta mājaslapā, pirmais solis ir autorizēties ar portālu latvija.lv autorizācijas rīkiem, bet tas nenozīmē, ka obligāti nepieciešama EID karte vai e-paraksts. Autorizēties var arī ar internetu banku. Atgādinām, ka juridisko personu autorizēšanās rīki nav pieejami, attiecīga autorizācija pieejama tikai kā privātpersonām. Pārskatu nepieciešams iesniegt operatoru jeb uzņēmuma vārdā. Šeit attēloti trīs soļi, kas jāveic, lai to izdarītu pareizi. Pirmkārt, uzņēmuma parakstiesīgā persona lietotāja profilā pievieno uzņēmumu. Ja tas izdarīts pareizi, lapas augšējā kreisajā stūrī pelēkajā logā būs iespēja izvēlēties pievienoto uzņēmumu. Ja bez parakstiesīgās personas nepieciešams pievienot vēl kādu pilnvaroto vai kontaktpersonu, tad klienta profilā jāpievieno kontaktpersona, norādot tās personas kodu. Un jānorāda tiesības, piemēram, iesniegt. Atceramies, ka vispirms lapas augšējā kreisajā stūrī pelēkajā logā jāizvēlas uzņēmums un tikai pēc tam jādodas uz klienta profilu. Protams, kontaktpersonas pievienošana nav nepieciešama, ja jūs pats arī tālāk pildīsiet pārskatu. Ja tomēr pilnvarošana sagādā grūtības un neizdodas pievienot kontaktpersonu, kuru uzņēmuma vārdā sniegs pārskatu, tad pilnvaru var nosūtīt uz valstsvides dienestu. Plašāka informācija un pilnvaras paraugs ir pieejama valstsvides dienesta mājaslapā. Valsts un pašvaldības iestādēm jebkurā gadījumā ir jāsūta pilnvara uz valstsvides dienestu, jo kontaktpersonas pievienošana pastāvīgi nav iespējama. Valstsvides dienests vienas līdz divu dienu laikā pievieno kontaktpersonu un vienlaikus paziņo par to pilnvaras iesniedzēju. Klienta profilā ļoti svarīgi ir pārbaudīt un aktualizēt e-pastu, jo šo e-pastu sūtam licences vēstules, kā arī automātiskos atgādinājumus par licences darbības termiņu beigām. Lai klienta profila informāciju pārbaudītu un aktualizētu būtiski, kā lapas augšējā kreisajā pelēkajā logā, vispirms esat izvēlējušies uzņēmumu jeb operatoru, kuru pārstāvat. Tiem operatoriem, kam licence vai reģistrācijas apliecība izsniegta kā fiziskai personai, jāatceras, ka jāaizpilda gan lietotāja, gan klienta profils, pat jāaizpildāmā informācija ir identiska.
Kādas darbības var veikt ar pārskatu? Pievērsiet uzmanību, ka e-pakalpojumā ir redzams izveidotā pārskata numurs. Piemēram, pirmajam pārskatam radioaktīvo vielu nesaturošiem avotiem, tas būs PJN un kārtas numurs. Attiecīgi pārskatām radioaktīvo vielu saturošiem avotiem PJS un tā tālāk, kā arī status un atkarībā no statusa pieejamas darbības. Mandrakstus iespējams dzēst, ko ar aicinām jūs darīt, lai nekrājas neaktuālas mandrakstu versijas. Tāpat mandrakstus vai pārskatus ar statusu gaida papildus informāciju iespējams labot. Šāds status parādīsies, ja būsim konstatējuši nepilnības un nosūtījuši jums e-pastu ar lūgumu labot pārskatu vai telefoniski par to vienojušies. Savukārt statusu pieņemts mēs norādām pārskatiem, ko esam izskatījuši. Kas ir svarīgi, ja šī gada sākumā pārskatu par 20. gadu jau iesniedzāt, nākamā gada janvārī pārskatu nav jāveido no jauna, aizpildot visu informāciju, bet aicinām izmantot iespēju pārskatu kopēt. Tā iegūsiet mandrakstu ar jaunu kārtas numuru, bet visas sadaļas būs aizpildītas. Jums atliek tikai izskatīt un aktualizēt informāciju, bet lūdzu pievērsiet uzmanību tam, lai neiesniedzat nokopētu, bet neaktualizētu pārskatu. Tātad vai pārskats jāiesniedz katru gadu? Pārskats jāiesniedz, ja kalendārā gada laikā ir bijušas jebkādas izmaiņas, piemēram, mainījusies informācija par operatoru, par jonizējušā starojuma avotu vai par darbiniekiem. Bet tas nenozīmē tikai jaunu jonizējušā starojuma avotu vai izmaiņas, piemēram, personālā. Arī tad, ja avotiem veiktas pārbaudes vai darbinieki izgājuši radiācijas drošības kursus vai veselības pārbaudes, pārskats ir jāsniedz. Vienīgi tad, ja nokupējot iepriekšējā gada pārskatu, tajā nav informācijas, ko aktualizēt, respektīvi pārskatu nesniedz, ja nekādas izmaiņas nav bijušas. Turpinājumā par to, kam jāpievērš uzmanība katrā no pārskatu sadaļām, aizpildot informāciju par avotu pārskatu trešajā punktā jāizvēlas iekārtas grupas nosaukums klasifikātārā. Īpaši svarīgi tas ir rentgeniekārtā medicīnā, jo tikai tad parādās aizpildāmie lauki par tehnisko parametru pārbaudēm un elektrodrošības pārbaudi. Jāatceras aizpildīt arī informāciju par iekārtas komplektāciju un attēlu iegūšanas veidu. Par rentgena iekārtu ģeneratoru un rentgena lampas numuri pārskatā mēdz būt norādīts sajauktā secībā. Te varētu palīdzēt pēdējie pārbaužu pārskati vai izsniegtā licence, kur arī norādīt iekārtu numuri un darbību veikšanas vieta telpa. Pārskatā informācija par darba vietas monitoringu, kā arī zobārstniecībā un medicīnā, tehnisko parametru un elektrodrošības pārbaudēm jāaizpilda uzmanīgi, norādot visu prasīto informāciju. Ņemot vērā, ka izskatot pārskatu, mēs pārbaudām, vai norādītās pārbaudes vēl ir derīgas un vai tās ir veikusi institūcija vai persona, kam tas ir atļauts. Tāpat svarīgi, lai darba vietas monitorings būtu aizpildījis arī radioaktīviem avotiem, gan slēgtiem, gan vaļējiem. Pārskata otrajā punktā darba vadītāja kontakta informācija jānorāda arī tad, ja pārskata iesniedzējs ir pats darba vadītājs. Šajā punktā ar darba vadītāju saprot operātora norīkotu atbildīgu personu, atbilstoši ministru kabineta noteikuma numurs 65 prasībām, bet svarīgi, lai pārskatā informācija sakrīt ar otrajā punktā un 4.1 punktā norādīto informāciju. Vēl atgādinām, ka e-pakalpojumā jāizmanto iespēja atzīmēt, ka darba vadītājs pats arī strādā ar jonizējušā starojuma avotiem,
jo tikai tad parādīsies papildus lauki par darbinieka kategoriju un veikto veselības pārbaudi. Šajā gadījumā darba vadītāji nav nepieciešams nodublēt pie darbiniekiem, pārskata 4.2 punktā. Tāpat arī pakalpojumā svarīgi atzīmēt, ka darba vadītājs kalendārā gada laikā ir mainījies. Savukārt, ja darba vadītājiem vai darbiniekiem apmācību kursu radiācijas drošībā vai veselības pārbaude tiek kavēta, lūdzam to norādīt piezīmēs, kas ir pārskata sākumā. Norādot informāciju par apmācību kursiem, jānorāda visa prasītā informācija, tīpaši datums un kursu organizētājs. Pārskata 4.2 punktā lūdzam pievērst uzmanību iespējai atzīmēt darbinieka statusu, jo tā gan jūs, gan mēs varēsim izsekot līdz personāla izmaiņām. Turklāt šādas izmaiņas mēs radiācijas drošības centra aktualizējam datubāzē. Ko vajadzētu iekļaut pārskata 5. punktā? Tātad pārskata 5. punktu par mērierkārtām aizpildu operatori, kuriem ir mērierkārtas. Tas attiecas arī uz medicīnas rentgeniekārtu, pacienta dozu mērītājiem, kas jākalibrē reizi divos gados, tāpat kā cits mērierkārtas. Bet šajā punktā nav jānorāda individuālie TLD dozimetri darbinieka dozu mērīšanai. Noslēgumā novēlu jums veiksmīgu nākamā pārskata iesniegšanu un paldies jums par uzmanību. Paldies Jolantē par noderīgo prezentāciju, ar kuru arī noslēgsim semināru pirmo daļu.